vēlaties. Ja mēs mācītos, arī stundās, ja mēs mācītos, paši mācītos un dotu šo uzmanību, tad, kad bērnu padās labi, tad tas ir tas. Ja. Tieši tā pateiksim sevi, ja mēs pievēršam uzmanību tajā, kas mums nav, kas mums nepatīk, ja, tas augsts vairojas. Tā vietā, ja lai dotu šīs pozitīvās formulas, pozitīvās afirmācijas. Vēl viena kaut kāda domiņa bija. Par zīmkojumiem šis ir ārkārtīgi svarīgi jums, ja jūs ar uzstādījumiem strādāsiet, ārkārtīgi svarīgi, pēc uzstādījumiem ļoti bieži parādās simptomi, ļoti bieži, tāpēc, ka kaut kas ir bijis apslāpts, izlien ārā. Un tas ir princips, ko izmanto arī medicīnā, ka hroniski procesi ir jāpārvērš akūtos, jo hroniskus procesus nevar ārstēt. Hroniski procesi ir jāpārvērš akūtos, un, ja viņi ir akūti, tad var ar viņiem sākt sadarboties. Man gribētu tagad teikt šo te nevis ārstēt, bet sadarboties, tad var sākt saprast. Izstrādāt. Jā. Jā, un vēl pēdējais, mēs vakardien tieši par to daudz vēl runājām, ja mēs ejam uz veselumu, uz sevi kā uz veselumu, tad šajā veselumā ir arī šādas parādības, ko mēs esam par saslimšanā, jo tas ir veids, kā funkcionē mans ķermenis. Un tas, ka pēc uzstādījuma parādās kaut kāds simptoms, kas ir kā saslimšana, patiesībā ir veids, kā mans ķermenis man mēģina palīdzēt. Tas ir veids, kā mans ķermenis ar mani runā, kā mans ķermenis priekš manis kaut ko dara. Tad būtiski dažu dienas vēlāk man bija grupa, kurā mēs visu dienu strādājam, un visas dienas garumā mums bija tikai divas tēmas. Kā uzstādījums, tā ir kāda no šīm divām tēmām. Bija vainu tēma par cilvēkiem, kuri nevar aiziet, par mirušajiem, kuri nevar aiziet, vai bija tēma par cilvēkiem, kuri nevar atlaist mirušos. Un tad tikai pēc tam jau es kaut kādu laiziņu vēlāk sapratu, kad mēs bijām visu dienu patiesībā strādājuši ar to enerģiju, kas bija, gaisā, kas bija. Jo tā bija tās enerģijas, tās bija tās situācijas, ko bija cilvēkiem jātiek galā. Un tur bija gan, tur bija gan cilvēki, kas bija nomiruši tik strāvīgi, ka viņiem bija grūti to pieņemt. Un saprast un aiziet projām no šeit, pieņemt to, ko viņi vairāk no šeit. Un arī to, kas nevar atlaist. Tā kā jūs uz to reaģēsiet. Un tad vienkārši, nu, ja tu saproti, kas ir par lietu, tu paskaties, aha. Tas ir tas, piemēram, kāpēc man ir ļoti grūti lielveikalos, tam ne, kad, nu, es palieku ļoti agresīvi vēl veiklos. Es sāku justies ārkārtīgi tā, kā tu saki šādi uz lūpu, bet arī saprotu, ka tā vienkārši tā ir tā atmosfēra, tā enerģija, tā ir kaut kāda agresīva. Un kādreiz pēc darba tā bija kā sava veida apkūt, ieiet veikalā, sapirkt produktus, un vienmēr tā apkūt patīk visu kaut ko mājās vest. Nu, tagad, kad man jābrauc veikalā, ok, tukšu ledskaps, nu labi, es aizvaru. Mm. Tas man ir tā, ka man ļoti negribās. Es iesgādu, ka šī kaut nopērta momentā laukā. Pa lielam, jā. Bet uzturēties, tur tas priekš man atvērts tam iesgādu. Un arī ir tā, ka pēdējā laikā ceļās ar tās arī, nu, tajā pašā dienā, ka mans aizskaitējums bija, es tā domāju pie sevis, kā tad, no kurienes viņš nāk, tad tās ir tikai emocijas, tā neesi, tu nesavēc, tu neesi tas aizskaitējums. Pasties uz viņu no malas, viņš lai kaut kā ar sevi strādāja, runāja, bet... Bet no otras puses ir paskaties iespējams, ka šis aizskaitājums, šī neapmierinātība ar to, kas ir noticis, ir kaut kas, kas ir tavā dzimtā. Nē, tas jau skaidrs, ka viņš ir mans, ja jūs rezonēju ar to, kaut kur jau viņš ir mans, bet nu tā, ka tie tagadēji ārēji apstākļi, to nav visu. Tā ir pēdējā laikā, tā kā es pamanu arvien biežāk šādas situācijas. Kad kāds man prasa, kas tev ir, es saku, tas nav, man, es nevaru to pateikt, ja mums tas nav tagad, nav neviens man neko nodarījis, nekas nav bijis, tas ir kaut kas, ko es nevaru izskaidrot, no kurienes tas nāk un ceļās. Un es labi, ka ceļās, tas nozīmē, ka tu esi gatava ar kaut ko strādāt, un tad, kad tu izstrādā, tas aiziet un tās vairāk nav. Tur ir tas labums. Ja, kad, es zinu, ja es salīdzinu lietas, uz kurām es reaģēju, kad uz divas atpakaļ, trīs atpakaļ, tad šobrīd tā ir cita situācija. Es pēc tam tikai pati par sevi smējos, es tā, kad jums stāstīju par Hauseru, es minēju to piemēru par liniem un par spaļiem, un tad es domāju, nu, man jau pašai tie spaļu ikālētu šobrīd pa gaisu, ja? Bet tas ir tas, kas mani priecē, ka šis process viņš attiec uz visiem, un vien jūs ar šajā procesā iekšā, nu, nevar iekāpt upē un nesamēdzēt kājas. Un jūs ar tajā procesā iekšā, tas darbs notiek, viņš notiek tieši tādā tempā, kā jums viņš var notikt. Un kaut kas ir šobrīd pacēlēs, urā, paldies Dievam, tad kaut kas aizies. Tāpat ir slimošanas simptomiem. Kaut kas šobrīd ir pacēlēs, super, kaut kas šobrīd ir projām, kaut kas izstrādājās. Pieņemam šo procesu, necīnāmies, nebremzējam. Tas ir, nu jā,
Tad, kad man meitai pēc piedzimšanas sākās visādas alergijas, man toreiz bija ļoti gudra daktere, kas tā arī pateica, nav jēga ar simptomiem cīnīties. Jūs viens simptomu noņemsiet, šlīdīs laukā citā, tikai būs vēl smagākā formā. Jāsaprot, kāpēc tas simptoms ir, ko viņš stāsta, ko viņš stāsta, un tad ir jāstrādā ar to, to ko šo simptomus liecina. Cērošanas stadijas. Nu, pat cik vienkārši šobrīd. Šobrīd tas ir šajā vietā. Par to mēs runājam. Ja jūs to redzēsiet, jūs ar to pašu savā dzīvē saskārsieties un jūs to redzēsiet arī citiem cilvēkiem. Un šīm stadijām jāaiziet savu, nevarētu pabeigt sērošanas procesu, sērošanas stadijas. Sērošana vienmēr, ar sērošanai es domāju, tā ir šķiršanās, jebkura šķiršanās, tie ir jebkura zaudējumi. Tā ir arī kaut kā galas, kaut kā beigas. Darba dzīves, nu piemēram, kaut kādas darba karjeras beigas, aiziešana pensijā, tas pats, jā. Pēc zādzībām arī cilvēkam nozaukt trolejbusā māku, arī būs šitās pašas studijas, jā. Pirmais vienmēr ir noliegums. Noliegums, kad cilvēks saka, es tam neticu, tas tagad nevar būt, lai es sajūtu, ka, nu, piemēram, par māku. Cilvēks skat no trolejbusā māka nav, neticu. Vēl meklē, domā, tas kaut kur iepās, varbūt mājās ir kaut kas, jā. Vai paziņot, kāds priekš tā nāvē miris. Nu tā nevar būt, nu ir kaut kāda kļūda, vai tiešām? Nu nevar būt, jo jūs esat kaut ko sajaukušo. Ja tad noliegums. Noliegums tā ir psihikas inerce. Mēs cenšamies, kā jebkurš objekts saglabāt, nu tas ir fizikas likums, esošo vai nu stāvoklu, esošo kustību, esošo situāciju. Noliegums, tas ir, es jums jau kaut kad esmu šo piemēru minējums, piemēram, tanti, kurai nomirst sunīts, viņa joprojām dzird šo sunīts staigājumu, viņa cerīja noliegums, viņa nepieņem realitāti. Noliegums. Otrā stadija ir protests. Protests, kurš var izpausties dažādos veidos, visbiežāk protests izpaužas kā dusmas. Vainīgā meklēšana. Nu, piemēram, pēkšņā nav vien cilvēks nomirst. Pirmais es neticu, tas nevar būt, pirmais brīdis. Pēc tam sākās vai no vainīgā meklēšana, kurš neizdrīja kaut ko. Jā, kāpēc tā notika? Vai sevis vainošana, tas ir patiesībā turpat, tas arī ir protests. Jo kamēr mēs meklējam vainīgo vai vainojam sevi, mēs nepieņemam, mēs esam iekārtajā procesā. Vēl ir tā kā, nu tā kā tāds solis atpakaļ, jo kukurēzībā iedot tas, ka es sevi vainoju. Ļoti bieži šo te dzirdu. Ja es, piemēram, vecāmāte aizbraucu uz slimnīcu, vai tad uz slimnīcu, un es pie viņas neaizgāju, vai es viņai nepiezvanīju, vai nu, cilvēku vaino par to, ka tas bērniem vaino. Nu, patiesībā, nu kāda, jā? Kāda tā vairs ir nozīme? Ko tas vairs vaino, tas vairs nevaino neko, bet šādā veidā meklēt vainīgo cilvēks vēl, ir kā vēl neatradās, ir kā vēl nepabeidz. Un pēdējā stadija ir šita izsērošana, izskumšana, izraudāšana, kad mēs ļaujam izsāpēt, kad mēs ieejam iekšā šajā zaudējumā. Atkal par to pašu simptomu, ko mēs runājam, tas ir pat pasakām. Mēs ieejam iekšā šajā zaudējumā, mēs ļaujam sev sērot par to, skum par to, jo tikai skumis un sēras ir tas, kas mums ļauj pabeigt. Tas ir tas, kas mums ļauj tik tādā, tas mums ļauj iziet no tā. Ja tām dēļ, ja jūs zinu, palīdēt kādam cilvēkam, kurš ir kaut ko zaudējis, tad nevis mierināt viņu un mēģināt kaut kādā veidā noliekt, ja? Nu kā reizēm saka, nu priecājies, ka viņš tev pamet, nāk labāks. Nu, okei, okay, tas viss loģiski, ja? Tā tas ir, bet cilvēks nevarēs pabeigt procesu, ir jāpalīdz viņam izsērot, palīdzēt izsērot. Palīdziet viņam izrunāt par to, kas ir bijis labi, palīdziet izrunāt par to, kas ir bijis skaists. Palīdziet viņam izskumt par to, kā vairāk nebūs. Jā, tad tas ir kaķītis, kur vairāk nebūs un kuram vairāk nebūs vajadzīga. Jo tikai izsāpot, tu var no tā aiziet laukam. Tāpēc paldies tev vēl, ka tu ar to padalies un ka tu to var šobrīd ļaut. Ir kultūras, kur ir pat speciāli sērošanas no apraudātāji, kas vēl vairāk veicina šo te. Jā. Kas palīdz. Nu tā, tas vienkārši. Turpēc toreiz ar brīvstu pas,
loma funkcionē, nu, kas bija tas sērošana tieši arī bija cilvēkiem, kā atvadīties, tad vēl tāds tīri fizisks ieteikums bija, ka tu vari piemēram mājās uztaisīt mētelīti, kur tu piemēram, nu, ka kaut kas ļoti sāpīgs, nu, piemēram, sievietes vai ne, viņas var izšūt kaut ko. Viņas tā kā iešūja tur to sāpu, un tas ir piemēram, jo tas notikums ir bijis mūsu dzīvē. Viņš, mēs nevaram viņu izmainīt, mēs nevaram viņu vienkārši pieņemt. Un tas ir tā kā tāda kapiņa uztaisīšana savā veidā, tā ir tā, viņa saka, tā ir tāda dzīve, ko tu tā kā atvadies, tu var aiziet pie viņa, nu tagad tev gribās, viņa var uzvilkt to mētlīt, samiņot, tā kā aiziet uz kapiņu kaut kur, ja mēs nevaram kaut kam notikumiem kapiņu uztaisīt. Un tev tāds ir, bet pieņem, tā kā tāda pieņemšana, un tajā mirklī, tomēr tu to dari, jā, tu viņi tā kā izstrādā arī, tu no viņa atvadies tajā mirklī, tu var raudāt tajā procesā, tu var izkliekties, izsāpēt, un tā kā, nu, tā bija. Divas lietas. Man, piemēram, ļoti, ļoti fascinē un uzrunā ideja, es ļoti ceru, ka Latvijā kaut kas tāds būs, kad nevis veido kapu kopiņu un veido šos te, ja, bet cilvēka pelnus pārstrādā, nevis pasā, bet iestāda sēkliņu un izauga koks. Jo man liekas, šis transformācijas process ārkārtīgi svarīgs, jo arī šeit tu tās sāpes pārvērt izšūmā. Ja, jo arī, ja mēs skatāmies dabā, es kādreiz savā laikā, kad es mācīju bioloģijas par šo fantazēju, es bērniem tur es stāstīju, bet nevadies, kas notiek, ka līķi nesadalītos, ja nebūtu baktērijas, kas palīdz līķiem sapūt. Ja, ja mums visi līķi tā grādās sakrauti gulēt, pirmkārt, kā tas izskatītos, jā, tad kaut kad būtu tā problēma, kad būtu jāsāk domāt par to, kā šiem līķiem, ko viņiem darīt, vienkārši viss būtu pilns ar līķiem. Ja, viņi ne paši nesadzūdās. Un otrs, kas tad ir augs, ne? Kas ir augsne? Kā veidojas augsne? No trūdvielā. Ja, tad respektīvi dzīvība var sākties tikai tur, ja, kur ir šie trūdi, kur ir šī transformācija, kur ir šī pāraukšana. Un tas pats arī par notikumiem, kad ļaut viņiem satrūdēt, ļaut viņiem pabeigties, lai viņiem veidot kaut ko jaunu. Jo nu, tā ir tāpat filozofiskā doma, ko cilvēki jau sen daudz ir teikuši. Tu nebūtu tas, kas tu šobrīd esi, tu nebūtu piedzīvojis to, ko tu esi piedzīvojis. Tāpēc sāks paldies visam, kas ar tevi ir noticis, jo tas ir veidojis tev par to, ka tu šobrīd esi. Man vismaz paiet patīk tas, kas ir šobrīd esmu. Ja? Bet vēl viena doma man bija. Jā, ir vēl viena tehnika, ko es jums izstāstīšu, kas jums var noderēt kādreiz. Šo tehniku man savu laiku mācēja, kad es gāju psihoterapijas apmācībā. Ko es vienam arī klientiem piedāvāju, tur, kur ir kaut kādas šādas lietas, kas ir jāizstrādā, kaut kādas šīs pašas skumjas, sēras vai pagātnes kaut kādi notikumi, kas ir jāizstrādā, kas ir jāpārgramo un jāatlaiž. Tu rākārt tiek labi iziet ar košu krāsām, paņemot bet lielu papīru lapu, četri būs par mazu, paņemot ātrīs papīru lapu, jo sākumā ar gošu krāsām uz šīs lapas uzzīmēt absolūti asociatīvi to, ko jūs šobrīd jūtat. Domājot par kaut ko, ja, kas ir palicis, kas ir jāpārstrādā. Un par to, nu, piemēram, mēs vakardien strādājām ar ļoti interesantu situāciju, kur sievietē šobrīd dzīvē policija viņu vajā, un beigās izrādījās, ka tās ir paralēls ar viņas bērnību, kad viņa bērnībā 5 gadu vecumā tiek ielikt krievu bērndāriņā, kur viņu audzinātājs spiedzināja, kur neļāva čurāt un visās tālniedzīgas lietas. Ja? Un bērnam tā ir tāda traumbijas, bet viņi neko nevar aizmukt tajā vecumā. Viņa šobrīd to izstrādā tādā, ka viņa runā uz polsīs. Un polsīs šobrīd, bet viņa izstrādā tā kā bērnībā tā drīznīgā audzinātājā. Man to un beidu uzvaru bija. Man arī stāstu bērnā. Tad ko var tu darīt? Sākumā labas uzzīmēm, bet nevis labas nākas. To, kas nāk uzzīmēm šo bildi, ja gribam pierakstam emocijas, kā mēs jūtamies. Un kāpēc gošu krāsu? Tāpēc, ka gošu krāsā var zīmēt pavirši. Un tad pagaidām nedaudz, kamēr tas ir ražot, nedaudz. Un tad ņemam atpār gošu krāsu un zīmējam pavirši, un šo zīmējam transformējot tā, lai jūs uz viņu varētu skatīties ar patīkamu sajūtam. Neko vairāk. Ķepājiet pavirši, vienalga pļaskājiet, cik jūs zīmēt kaut vai 5 skats, bet pārveidot šo zīmējumu tā, lai jūs varat mierīgi skatīties uz emocijām. Un ja gribat vēl kaut ko pierakstīt. Un tas ir process līdzīgi kā tā izšūšana. Ja, līdzīgi, kur tu kaut ko sevī transformē un kaut kam tu jau iedzīt. Man patīk, ka tā Ines to protesta stādīju sauca par kaulēšanos. Ja es būtu 5 minūtes ātrāk iedvēs, ja es tur nebūtu, ja to veicu, ja tas būtu nekur spēlē, ja es būtu ātrāk uzmanīt. Tas ir tāda protesta stādīja. Protesta nolēks, tas ir tas pats. Jā. Kurā mēs vēl atliekam pieņemšanu. Jā.
Tieši tāpat arī, tieši tāpat arī ļoti bieži tad, kad bērns procesā strādā uzstādījumā, lai viņš varētu atdalīties no vecākiem, pa vidu ir izsērošana. Ļoti bieži ir tā, ka tad, kad nu, bērns šeit bija cilvēks, tajā mirklī, kad atnāk tā sapratne, ka tu vienkārši nebūs vairāk. Nebūs, ir tā kā ir. Tad ir kaut kāds sēru moments, jo arī tas, kamēr mēs protestējam, kamēr mēs plosamies, kamēr mēs ar vecākiem iekšēji cīnāmies, kamēr mēs kaut ko no viņiem pieprasam, tas tad tas noliekums. Un atvadīties tā īsti no vecākiem, no bērnības situācijām, kurās mēs kaut ko neesam dabūjuši, var atkal šo pašu izsērošanu, kad es saprotu, ka vairāk nekad nebūs. Un tas sāp. Un kad es stāv pretīju šiem cilvēkam, kurš man ir ļoti tūs vienām mamu vai tētis, un man sāp tas, ka viņš ir tāds, kāds viņš ir, un es saprotu, ka vienīgais, ko es varu, es varu pieņemt. Un tad es izsāku, un tad es izraudu, un izskumstu to, un tad es pasaku, man ir pietiekoši. Man ir pietiekoši, jo tu mani dziedies pašu galvā. Ar visu pārējais vertikalā. Un tad es iegūšu šo brīvību, doties projām savā dzīvē. Un tas sāp, jo ir jāatvadās no kaut kādām gaidām. Tas ir tā brīvība, kā šeit runāt. Studijas, bet tu domā tās programmas. Programmas, jā. Programmas. Es vairāk, nu, tās ir galvenās. Viss ir svarīgākās. Jā, tā ir. Es visu pārētu tās. Jā. Nav nozīmes. Jā. Jo šīs te ir tās, kuras sasaucās arī ar uzstādījumiem. Jā. Un nepat vairāk. Lūk. Un sākumās izstāties par pāris pētījumiem. Man vēl bija doma, kad es jums pirms šodien salikšu video iekšā. Grupas tajā lopā, bet es vakardienu, teikšu godīgi, mēs vakardienu mēģi pārāk bijām aizņemts ar jaunās pasaules veidošanu, tad vēdies vispār izmukat. Sadomās jau divos naktī, un tad jau man visteikti šeit gulēt, bet tu pēc tam gulēties. Jā, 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 mēs tā arī nosaucām mūsu jaunā foršā pasaule, tā mums arī nosaucām. Jaunā vēl foršā. Jā, bet tad izstātuši par šiem diviem pētījumiem. Viens ir ar dzīvnieciņiem, viens ir ar cilvēciņiem, un šo visu pētījumu rezultātā ir tapusi piesaistes teorija, par kur tad es tālāk pēc tam stāstīšu. Pētījumi ar mērkaķīšiem. Pētījumi patiesībā samērā drakoniski. Tiek izmantoti mazie mērkaķu bērniņi, no kuriem mamīts ir atteikušās. Es tādu ceru. Katrā ziņā tie ir mazie mērkaķēni. Kas tiek auzēta būros un pēta, kādas ir šo mērkaķīšu izvēles dažādās dzīves situācijās. Un ko tad šis mērkaķis var izvēlēties? Mērkaķīņam tiek piedāvāti divi manekeni, vienā būrietā ar šķērsveniņu nodalīti. Vienā pusē būrī ir manekens, kurš ir aploks ar mīkstu pūkainu ādiņu, tā kā iztapas mērkaķīša. Tās metāla karkas, viņš aploks ar ādiņu. Bet bez kaut kā cita. Tur vienkārši ir mīksts pūkains, tā kā tas plīšlāzīs, par ko es sapņoju. Otrā pusē aiz sienas ir savukārt tikai metāla režģis, kuram attiecīgās vietās iestādās pudelītes ar pienu, kur mērkaķis var paēst. Un tad mērkaķis maz lielē šajā būrī un skatās, kur viņš dosies, ko viņš izvēlēs, kas viņam ir svarīgi. Un tad pēc vēl kaut kādu laika, kad ir konstants, ko tad mērkaķis izvēlās, un mērkaķis konstanti izvēlās to, būra daļu, kur ir šis mīkstais pūkainais manekenis, tad, kad viņam paliek, ka viņam sāk gribēties ēst, un viņš ir izsāls, tad viņš aizskrien uz to otru pusīt pērnu, un atkal šī kaut kā atpakaļ tur, ka viņš var ieķerties, pieķerties šajā siltajā vilniņā. Un tad tālāk vēl drastiskāk tas mazās mērkuķēnas pārbaud, tad viņu biedē ar viņiem kaut kādu tur izbāzēt rādīja kaut kādu labs, vai nu katrā ziņā biedē tā stresa situācija, un atkal skatās, ko tad mērkuķēns izvēlēsies. Un, protams, ka mērkuķēns visu laiku izvēlās šo te mīksto pūkaino, un nu, tad no turienes tiek secināts par to, cik ārkārtīgi svarīgs ir šis te atbalsts un fiziskais pieskāriens, un jūs paskatīsieties, kā tas notiek dabā vai kā tas notiek cilvēku cilvēks, kas ir tuvākas dabai, tad šis kontakts ar māti ir nemitīgi. Līdz gada vecumam, kamēr bērniņš sāk pats gribēt skriet projām, tur nemitīgi uz bērniņš ir klāt kontaktā, un daudzi vecāki, kuri par šiem lietām domā, arī izvēlās, nevis bērniņu vadāt ratiņos pēc piedzimšanas, bet ir šīs speciālās somas, kur piesiet pie ķermeņa. Un tas kontakts, es viņu tagad stāstīju par programmām
kas ir saistīts ar dzimšanu, un šis kontakts ir ārkārtīgi svarīgs, jo līdz šim turēties patieši kontakts ar mammu ir tas, kas ļauj jaundzimušam bērniņam pieņemt šo realitāti, šo fizisko realitāti, neaiziet ar to apakaļ, ja, un samienāties ar šo te. Tā ir viena sērija, ja viena eksperimenta. Otra eksperimenta, kas ir veikti jau ar cilvēku bērniem gada vecumā, nosaukums šiem eksperimentiem ir svešā situācija. Un tur tas modelis ir sekojošies, ka mamma ar gadu vecu bērniņu ierodās telpā, kas ir sveša, ko bērniņš nepazīst. Telpa ir ļoti tāda mājīga, omulīga, klusa, mierīga ar daudzām mantiņām. Mamma ar bērniņu atnāk, šajā telpā apsežās, bērniņu noliek uz grīdas un skatās vairākas lietas. Skatās pirmkārt, ko vispār bērniņš dara. Vai viņš seš pie mammas, vai sāk izzināt telpu, vai spēlējās ar mantiņām. Tad, kad telpā ienāk svešs cilvēks un vienkārši nosēžās. Un atkal skatās, kā reaģē bērns. Vai bērns ieklāk pie svešā cilvēka, vai neieklāk pie svešā cilvēka, vai vispār reaģē vai nereaģē. Tad trešais etaps. Mamma pieši vienam ir pie pieceļās kājās un iziet to telpu sārā. Atstājot bērniņu šo svešo cilvēku. Nu, patiesībā priekš modernām ļoti raksturīga situācija. Gādīs katra ģimene tam ir, nu, īstenībā, ja ir vecās mamma, kas ir gatavs auklēt vai vecētā, bet ir spiesta mēt sauri. Un atkal skatās, ko bērniņš dara, kā bērns reaģē uz to, ka mamma aiziet, vai bērns raud, vai neraud, cik viņš ilgi raud, vai bērns pieņem komunikāciju no tā otras svešā pieaugušā puses, jo šis svešais pieaugušais mēģina bērnu komunicēt un mēģina viņu atbalstīt, vai bērns pieņem vai komisija vai ne. Un tad pēdējais etaps mamma ienāk atpakaļ un atkal skatās, kā bērns rieģē. Vai bērns ieklāt pie mammas vai neieklāt pie mammas. Nu, atkarā ziņā ļoti apjomīgi pētījumi un daudz šo te atkārtojumu. Un tā visa rezultātā tad izveidota teorija par trīs piesaistas tipiem. Jā, trīs piesaistas tipi. Tad, šī saikne, ko veido bērnus ar mammu, pamatā tā ir mamma līdz gadam. Bet dabīgi, ka tikpat labi mammas vietā varētu būt jebkura cita aprūpes persona, jo man klienti, kur nāk, stāsta ļoti bieži, ka mums uzdaudināšu vecvecāki, bet pamatā tā ir mamma. Pirmais piesaistes tips, es sāku ar to pozitīvāko, drošā piesaiste. Tas ir pats pozitīvākais, pats foršākais piesaistes tips. Un ko nozīmē drošā piesaiste? Tas ir tas, kā jūs tērējat naudu, ieejot veikalā, kad jums ir daudz naudas. Ja tur ir desa pa 5 € kilogramā vai pa 7 €, bet jums labāk garšo pa 7, jūs pērk pa 7. Un jūs neskaitat, jā, tur. Bērns, kuram ir drošā piesaiste, viņš daudz drošāk un brīvāk uzvedās jebkurā no manas uzskaitītajiem punktiem. Viņš pirmkārt ienākot šajā svešajā telpā daudz drošāk un brīvāk sāk izzināt, sāk attālināties no mammas un sāk pētīt telpu. Šitādi bērniņi tos pilnīgi noteikti redzēsies sabiedriskās vietās, ja, kur viņi ir ap gadu, ap pusotru, ap diviem. Ja mamma ir ar šādu bērnu uz parku vai uz veikalu, šis bērns guļ projām. Bet tad divgadnieki bet uzciņas izfunkcijas, ja tur vēl nāk kāds cits moments. Bet ap šo gadu, līdz pusotram gadam, ja kamēr mamma ir ārkārtīgi svarīga. Tamdēļ, ka vēl ir droši, ka tā mamma tur ir, tur, kur viņš no mamma rastās, tur viņa būs, viņa neko nepazudīs. Un es varu skriet droši apkārt, es varu pētīt, tā mamma tur būs, viņa būs tad, kad mamma viņa vajadzēs. Tad, kad mamma iziet tādā, protams, ka bērns reaģē. Protams, gadu vecam bērnam ir normāli reaģēt un satraukties un raudāt, kad mamma iziet projām, tāpēc, ka mamma viņam ir ļoti, ļoti svarīga. Ja? Es esmu dzirdējis absurdas frāzes vēl savulaik, kad mamma tikai gāja dārziņā. Ja kur divas mammas sarunājās dārziņā, te jau gan tas bērns tās forši pasteist, viņi palaida rupiņā, viņš nemaz ja, neraud, viņš uzreiz manējais gan tā šķīt būs raud. Ja, un es saprotu to, ka raudāšana tā ir veselība, psihiskās veselības pazīmšana vecumā. Jo bērnam ir jāraud un bērnam ir jāpārdzīvo šajā brīdī gadu vecumā, ja mamma pazūd, jo mamma ir svarīga. Un raudas liecina to, ka bērns mammai uzticās. Vajadz. Raudas liecina to, ka bērns mammai uzticās, un tas, ka mammai nav pofika, ka ir vērts raudāt. Es pēc tam pie trešā gada stāstīšu, es vēl pēc tā piedzīšos. Bet kāpēc šī drošā piesaista un kā ar šī drošā piesaista, bērns samērā ātri nomierinās. Viņš nepaliek pēc tam durvīm raudot histērijā un situot galvu par durvīm.
Viņš parauda, mamma neatnāk, viņš nomierinās un sāk spēlēties. Un sāk nodarboties ar kaut ko. Varbūt par komunicēt ar pieaugušo, tur ir vairāk svešo, vairāk temperamentu atšķirības. Tad, kad mamma atgriežas, šis bērniņš skrien mammai klāt, atdrošo piesaisti. Varbūt, kad izpauž dusmas. Varbūt tā. Jā, tāpēc, ka viņa mammas ir pietrūst, dzirdēt vai kocīt, kur tu vazājies. Man tev vajadzēja. Viņš var būt dusmīgi, bet viņš izpauž šās emocijas. Bet, kas ir ārkārtīgi raksturīgi un svarīgi, šīs emocijas ir izlaisīgas. Viņš izrēģē, viņš parāda savas dusmas, samīļojas, apskaujas ar mammu, viņš ir pateicis, ko viņš gribēja, un atpauc vien spēlēties. Viņš neiestrāk situācijās. Jā, tad emocionāli rēģē, izpauž emocijas un ātri nomierinās. Drošāk piesaisti. Uzreiz pretēji es jums izstāstīšu par otro, par nedrošo piesaisti. Nedrošais ir tas, kā jūs tērējat naudu, kad jums ir makā 5 eiro un ir jāiztiek 3 dienas. Pirksiet 17 eiro kilogramā, nepirksiet. Bet ticamākais. Es ietēju tarvēšu, tad var nopirkt. Es man tā vairāk bieži vien. Jā, margarīna var nopirkt, uzsmēt uz maizītes. Tad ir bail, ka nebūs, ir bail, ka nepietiks, ir bail tērēt, ir bail atlaist. Tad, protams, šāds bērniņš ar nedrošo piesaisti, ienākot svešā telpā, pētīs, izzinās, nē, viņš šēdies, ieķeries mammai bruģos. Tāpēc, ka ir bailes, ka tā mamma pazudīs, jo viņam ir tik daudz, jo tā pieredze bija to, ka tā mamma pazūd, un mammas nav, viņam ir šausmīgi bail šo mammu atlaist. Un jo ir svešāka situācija, un jo ir risaināka situācija, jo vairāk, jo nervozāk bērns ķersies mammai bruģos. Pēc, ka ir bail. Tas tāds ir arī pieaugušajiem cilvēkiem. Piesaistes uzvedība ir arī pieaugušajiem cilvēkiem. Un šī piesaistes uzvedība aktivizējās stresa situācijās. Ja jūs sākat čupoties, jūs sākat grupēties, jūs sākat nekārt atbalstu tad, kad jūs esat sev neierastā situācijā. Ja jūs tā varbūt, ka jūtaties ļoti komfortabli un labi esot viens pats un labi funkcionēt viens pats, tad, piemēram, dodoties ceļojumā, ar svešu grupu, ar svešu autobusu, jūs tik un tā sameklēt kādu, ar kuru pusēt kopā. Jā, vai nākot uz šādām grupām, arī jūs sameklēsiet kādu, ja, ar kuru pusēt kopā, un tad šī piesaistes uzvedība aktivizējās. Vai vispār, teiksim, kaut kādās katastrofu situācijās, kataklizmu situācijās, momentāli aktivizējās, jo tas ir dod drošību, piesaistes ir dod drošību. Nu, lūk, un tad bērniņi, kurš ir nedrošs, kuram šī drošība nav, kuram jau ir pieredze, ka tā mamma nav bijusi un nav bijusi pietiekama, tad, kad viņu vajadzēja, viņš ļoti pie mammas turēsies. Bet tu iedomājies, kas notiks tajā mirklī, kad mamma izies laukā. Tur būs panika. Visbiežāk bija tā, cik es skatījos šos materiālus, tad šie bērni, viņi vispār neaizgan no tā durvīm projām. Viņi palika pie durvīm, viņi palika raudot. Reizē viņi raudāja pat minūtes 10-15. Un cik tu vispār atļauj, ja tu eksperimentēsi. Protams, ka nu, tur neturpinājies tas ilgstošu laiku. Bet nu, no pieredzes, no stāstiem, no klientiem un citādiem gadījumiem zinu par bērniem, kuri šādi raudot ir stāvējuši bērnu dārzā kādu vecumā pie loga, kas man ir stāstījuši kā diena, ir vilkusies kā mūžiem, viņi nav ēduši, viņi nav darījuši neko, viņi skatījušies laukā pa logu un gaidījuši, kad mamma bija atnāk atpakaļ, jo viņi tā arī jā, raudot, tur to visu dienu pavadījuši. Protams, ka tēmēr klika mamma, jā, un kāds vispār svešais, kāds svešais. Un tajā mirklī, kad mamma atnāk atpakaļ, tad, protams, ka momentāli mamma tiek absolūti okupēta un tur ir vēl lielāka ja, strese, tāda drudžainība un trauksmes augstmainība, jā. Un mēģinājums viņu noturēt un laukā no klēpja neies un ne par kādu cenu, ja, tur būs kāda atzīts, kas pielips. Ja, bet es tikai stāstu par milzīgu lielu iekšēju izsalkumu, trūkumu, deficītu un par milzīgu iekšēju lielu nedrošību. Un tagad pārnesam šito situāciju uz pieaugušiem cilvēkiem, jo šis piesaistes modelis, viņš saglabājas visu dzīvi. Un mēs visu dzīvi, katram no mums ir kaut kas, ir vēl trešais, kad pēc tam pieminējuši. Vairāk vai mazāk izteikts, ja, šis piesaistes tips ir. Un iedomājieties pieaugušus cilvēkus. Divas situācijas es minēšu. Vienā gadījumā vīrietis. Paņem mīļoto sievieti uz darba balli, bet šīs balles laikā viņš dejo ne tikai ar viņu, bet dejo arī ar kolēģiem. Un iedomājieties sievieti, šo, kas ir paņemta līdz uz balli,
kā viņi reaģēs, ja viņiem būs drošais piesaistības, un kā viņi reaģēs, viņiem būs nedrošais piesaistības. Kā viņi jutīsies, ja viņiem ir drošais piesaistības, ja viņš viņas vīrieti dejo citām sievietēm. Un kā viņi jutīsies, ja viņai ir nedrošais piesaistības, ja viņai ir fundamentāla bāze ieliktas šaubas par to, kad vai viņi var mīlēt, vai viņai būs, ja? Būs trauks un pēc pilnas programmas. Otrs piemērs vīrietis. Ejot pa ilu, ieraugmeļot to sievieti, kad vienīcās viņam kopā ar svešu vīrieti. Kā reaģies vīrietis, kuram ir drošais piesaistības? Vai viņš vispār, nu, viņš varbūt ieiet pamās roku un garām ejot, ja? Ja viņš vakarā vispār prasīs, vai vispār prasīs, ja? Kas tas tās bija, ko tad darīja? Varbūt prasīs, varbūt nē. Un kā reaģies vīrietis, kuram ir nedrošais piesaistības, kuram ir nemitīgi paniskas bailes, ko viņu atkal varētu atstāt vietu, viņu varētu pamest? Un tas paradoks ir kāds, ka šie cilvēki nemitīgi reproducē traumatisko situāciju. Jo viņi nemitīgi panāk to, ka viņš atkal pamet, jo šāda nervoza sieviete, kas nemitīgi rīko greizsirdības sēnas un nemitīgi uztraucas, ka viņš skatās uz citām, un, protams, to vietu kaut kad izbesīja. Nu, normāli, puiši jūs labāk varu pateikt. Nu, pieviežās taču, nu, cik var, tā taču nav zīme nekāda. Nu, viņi panāk to, ko viņi pamet, viņi pat to ir panākusi. Viņa pati to ar savu ir izprovocējusi, viņa dabūjas apstiprinājumu tam, ka viņa nav pietiekoši laba, nav pietiekoši vērtīga, nav, ja? Un ies tikai trauma zaļumā. Nu, protams, vīrieši tieši to pašu, jo kur ir tie vīrieši, kuri sec savas sievietes? Protams, ka tie ir tie, kas ir nedrošo piesaisti. Protams, tie ir tie, kas ir iekšēji bailīgi, kas ir iekšēji nepārmestāti, kas mēģina noturēt, ja, kaut kādas attiecības, kas mēģina noturēt kaut kādu drošību, kaut kādu komforta zonu sev. Dažus ir un saka, tevis pašas labā. Kā man tev vajag Jā, tas tev par mācību, vai tu vairāk tā nedarītu. Tam, ko viņi panāk atkal to, ka viņi jūs pamet kaut kad, ja pamet. Ir jau, kas dzīvo 25 gadus kopā šitāte. Un ko vīrietis saprot, ka viņš jau pamāc kontrolēs, ka vēl vairāk jākontrolē. Nākošo vēl vairāk. Un tad tas atkal. Tad jau labāk apdīvi nedroši, ja vajag nedroši. Vai, tur būs, tur, kur labi ir, tur būs, gāds naši ķilbīt, tur būs. Jā, labi, uz tas ir kaut nedroši, ja zāk, kāds varētu būt, ne? Tur būs nemetīgi draugs manību un greizsirdību, ja tā iedomājos, un škandāli, un pārmetumu, un kontrolus, un... Nu, tad, patiesībā, grūti iedomāties. Nē, es iedomājos to situāciju tādā, ka viņai viņš padarījās citām, viņa uztaisīja agresīvības ceļu, un viņa par to piekāva, pēc kas viņa nebūtīs. Nu, jā, principā. Jā, viņas pēc jāra, viņas sabojā vakar. Viņa uz viņu skatījās kāds. Kā viss bija normāli vārts. Ir jau, ir jau arī pāri, kas atspēlējās to aktu šitā, tad es tev šitā, un es speciāli jūs tagad tā kā. Jā, un tu redzi, ka tur ir kāds nekā kamols. Nu, lūk, bet tas interesantākais stāsts ir par tiem trešajiem. Jo trešajie bērniņi ir ar izvairīgo piesaisti, un tas nozīmē ko. Un es ļoti saku, ka es šobrīd dažus labus stereotipus jums salauzīšu. Izvairīgā piesaisti. Tie ir bērni, kuri ienākot svešā telpā uzreiz momentāli sāk skatīties apkārt un ātri atrod savu nodarbošanos. Atrod mantiņu un spēlējās ļoti patstāvīgi, ļoti pašpietiekami gada vecumā. Tie bērni, kuri tā, ka mamma iziet laukā, pa tur vien paskatās izgājā, nu izgāja, paskār par mēs skatās, tur turpin spēlēties. Tie ir bērni, kur mamma atnākot atpakaļ, varbūt norēģē, varbūt nenorēģē, viņi turpin spēlēties ļoti patstāvīgi, ļoti pieauguši, ļoti labi audzināti, ļoti iegāja par tam šobrīd absolūti. Ļoti pašpietiekami bērni, par ko mammas ir sajūsmā. Es viņu palaižu rupiņā, viņš uzreiz iet un spēlējās super, kāds man forši bērns. Bet tas nozīmē ko? Tas nozīmē, ka viņš ir gada vecumā jau sapratis, ka nav ko pie šitām gadiem klovēties, jo viņas neatvērsies. Viņš ir gada vecumā jau sapratis, ka tur nav ko prasīt, jo nebūs, ka nav ko terēt enerģiju. No šādiem bērniem izauga cilvēki, kuri, protams, ka grib patikt, protams, ka grib attiecības, protams, ka grib būt mīlēti, grib būt vajadzīgi, bet viņiem jau ir fundamentāli bāzē ielikt tas, ka nevienam nevar uzticēties, ne uz vienu nevar paļauties. Nekādas attiecības. Un tie būs cilvēki, kuri būs ļoti
superīgi. Spēcīgas personības valdzinoši, kas mācīja saglozīt galvu, jo viņam gribās patikt, un tomēr viņi to zina, kā to izdarīt. Jā, bet tur būs teksts, kad sievietes saņem bildinājumu, apmēram tāds. Tas, kas tev pārgulē, neko nenozīmē. Tas nav pamats, lai tev precētos. Jā, un būs labi tikmēr, ka man tikai nebildina, man tikai nenāc klāt. Jā. Un sievietes. Un vīrieši vēl jau vairāk vīrieši. Man katrā cīmā pa 10 šitādām kā tu. Un jā, 10 samie, ka nav neviena. Protams, kad es tagad atkal drusciņu dosīju ironizēju, bet tur ir noliegums ir viena no spēcīgākajām aizsardzībām, un tur ir tik spēcīgs noliegums uz tuvību kā tāda. Ja cilvēki, kas patiesībā nav spējīgi uz tuvību, tādēļ, ka tur ir tik liela sāpe, un tas ir, ko es kaut kad jums teicu. Tas uzraksts, ka man bija pie sienas kādreiz vēl bērnībā, tikai nepielaist neko par tuvi, jo pielaist par putu, gribas paturēt. Es zinu ļoti labi šo te. Zinu, ļoti labi pazīšu šo modeli, un kā jau es teicu, tad šie cilvēki viņi ir pat nelaimīgāki par tiem, kuriem ir tā nedrošā piesaiste, jo tie, kuriem ir nedrošā piesaiste, vispār neklē. Viņi vispār ir atvērta attiecībā. Viņi iet uz kontaktiem, viņi iet pie cilvēkiem. Šie, kuriem ir izvairīgā piesaiste, viņi, lai nesāpētu, nelādies vispār soklāt. Un tad, kad es kādreiz domāju, kam teiks, varētu turēt ilgtermiņu terapiju, kur ir 5 gada terapija, tad tas ir vienīgais variants, kur es redzēju, kur tas varētu būt, jo to lēnām, jo šādā terapijā tu mācies uzticēties, un tur ir vajadzīgi šie 3-5 gadi, kuru laikā tu iemācies jaunu modeli, un tu ieraugi vienu cilvēku, kurš ir priekš tevis, un kurš tevi neatrāja, un kurš pieņem tevi jebkurā tavā stāvoklī. Tur tas varētu attaisnoties. Tā ir man vairāk tāda fantāzija, kur es par to esmu domājusi. Nu, lūk, un ir autori, kas saka, ka šo piesaistes modeli nevar mainīt. Es jau no gan domāju, man reizēm cilvēki nāk un prasa klienti, vai tiešām šī metoda strādā, vai tiešām cilvēku mainās. Un tad es saku, nē, es te vienkārši cilvēku muļķoju 10 gadus. Protams, ka cilvēki var mainīties, protams. Un es teicu, ka arī piesaistes var, nu, var, tiksim, varbūt nevar likvidēt veco modeli, bet var iegūt jaunu pieredzi. Varbūt, ka tas pirmais modelis paliek, bet es varu iegūt citu pieredzi, es redzu, jā, iegūt citu pieredzi, kurā es zinu, ka var arī tā. Jā, ir tā, bet varbūt arī savādāk. Un kādā ziņā tas, ka mēs šeit varam dabūt tās labās mammas, un tas, ka mēs varam dabūt šeit tos teiks, un man būs plīšlās, kur varēs sēdēt klēpī, un būs ar laiku arī tas droši vien, kur varēs apķerties. Nu, kad var dabūt, mācīties uzticēties, teiksim tā. Kāpēc ir tas aplis, ja tās mukas aiet kopā, jo jūs šeit stāstot un daloties tajā, ko jūs jūtat, jūs jau arī mācīties uzticēties un sajūst, kad ir kāds, kuram nav vienalga, jo grupa vienmēr savā ziņā funkcionē kā mamma. Ja, un jūs šeit mācāties izjust, izbaudīt to, ka jums ir vieta, ka jūs esat svarīgi, ja jums nav bijis, varbūt tāda pieredze bērnībā, ka jūs esat vērtīgi, un tas, ko jūs sakat, un tas, ko jūs jūtat, ir nozīmīgi un vērtīgi. Un tā. Ko tu gribēji teikt? Es gribēju tikai noticēt par šo te piesaistes tiku, ja tu biji teicu to, ka tā terapija ir 3-5 gadi, kad varētu, ka pārvarētu viņš šo piesaistu. Es kādreiz domāju to, kā vispār, es esmu pati gājusi 5 gadus terapijā. Un es esmu domājis, ko es esmu ieguvusi šīs terapijas laikā, kāpēc es man tas process priekš manis, kā priekš terapijas par garlaicību. Man nav pacietības ņemties 3-5 gadus, jā. Regulāri katru nedēļu tikties ar vienu cilvēku, nu, man tas ir, man vajag ātrāk, man vajag vakardienu. Lūk, es esmu domājis, kam viņš varētu būt tiešām, nu, kur viņš varētu palīdzēt. Un tā bija tā vienkārši fantāzija, ka tas varētu būt tas, jo, nu, teiksim, šis gadījums. Bet, tam nav vajadzīgi obligāti 3-5 gadi, kā es teicu, tad kaut vai nākot šeit šajā grupā, jūs arī to pašu mācaties. Jūs arī to pašu dabū, ne? Vakardien viena meitene, viņa tā arī pateica, jo viņai uzstādījumā parādījās, kad šobrīd dzīvēs situācija, kurā svarīgākais ir dabūt aizmuguri, nu, kaut kādu atbalstu aizmugurus. Viņa tā ir teica, ka man šī grupa ir šobrīd kā atbalsts, šī tā vieta, kur es nāku, un kur es šo atbalstu dabū, ne? Nu jā, bet ir jau vēl viena lieta paralēlā, bērniņš jau, jo kā es teicu, visa attīstība ir individuācijas process, bērniņš jau gada vecumā, tas ir, kamēr viņš nevar pats par sevi parūpēties, viņš ir mammai ļoti piesaistīts. Tālāk jau visa attīstība iet uz iešanu prom, un arī grupa ir arī uz šo gadu, nu maksimums, tiksim, 2 gadi, ja, kad jums ir vajadzīgs šis atbalsts. Un tad jūs izaugat pašām ķepiņām savā dzīvē skrienat.
Jā, nu, laikā mēs varam satikties, bet principā jau nav jau mērķis izveidot jums atkarību no šīm grupām un visiem būtu pumpēt naudu no jums laukā. Par mammu vērts maksā. Par mammu? Pērkam māte. Jā. Bet es skanu varbūt priecīgi, bet tai pašā laikā, nu kur tu to dabūsi? Man ir bijuši vēl tiešāka teksta, man ir bijusi klienta, kas nāk un saka, es tev pērku kā prostitūtu, vai es tev nopērku uz to un manī klausies, un tad es domāju, nebūt cilvēks. Nu, tā ir adekvāta samaksa. Tā ir viena realitāte. Ok. Apasiet iekšu. Labi, bet atkal ir viegli, nu, viegli, bet es viegli tā ir aizsardzība, jo es domāju, ka nu, man pilnīgi noteikti ir totālā sāpa apakšā, jo es zinu savu bērnību stāciju, jūs par saviem stāciju padomāsiet. Tie laiki, kad mēs augām, kad mēs augām, tad jau vispār tā pieeja viņa tāda bija, tas bija normāli, kad bērnu atdeva pat nepilnīgi vecumā silītē. Un starp citu, jā, vēl pieliekot klāt. Pirms kaut kādiem diviem, trījiem gadiem man bija tāda pieredze interesanta. Man bija sadarbība ar vienu iestādi, kas organizēja kursus auklītēm. Bija tāds sistēma, ka vecmāmiņas varēja dabūt auklīšu certifikātu. Jā. Nu, lūk, man tad uz visšādu vienu grupu paaicināja kopā ar dažādiem citiem no speciālistiem. Un beigās man bija jāpieņem eksāmens. Un, mums ir tās diskusija par to, kurā vecumā vislabāk bērniņu laist bērngārzā. Un es no savas puses saku šo gadu trīs vecumu, šo vecumu trīs gadi, pēc tam es vēlāk pamatošu, kāpēc. Un tur bija metodiķi ļoti slavena, ļoti populāra, ļoti atzīta pirmskolas apgūtības iestāžu metodiķi, kas man atcerīja un teica, pēc manas pieredzes bērnus labāk adaptējās zdāriņam gada vecumā. Kad viņu trījos gados palaižu uz dārzu dzīvi, es tiķi un iķi. Tad, kad viņu gada vecumā palaižu, viņu ļoti ātri pierod. Tas ir no izmaksu viedokļa meitenei piegādās. Jā, tad es padomāju, es redzu, jā, tad es padomāju par to, ko tas nozīmē, ka gada vecumā, jau vai pirms gada, bērniņš, viņam taču variantu nav. Trījos gados viņš vispār vēl var kaut ko protestēt un vēl viņš var kaut ko savu. Jā, pat tam, ka gadā viņš vienkārši samierinās, jā, un ir ērtājis bērns. Jā, un kur vēl ir visi dienas dārziņi, kā ir daudz man nāk lēt no dienas dārziņiem, jā, vai teiksim, arī ar to pašu dienas dārziņu, pēc tam, kas notiek, ka to bērniņu paņem vakarā mājās, tajā laikā, kad vecāks pārnāks no darba pats būdams izsīcis, jā, un domāju, tur pāris stundas, lai iedrīt to, jā, tad cik viņam ir laiks ar to bērniņu darboties tajā laikā? Nu, manā gadījumā, nu, bērns aizgāja. Mēs trījiem mēnešiem divu gadu vecumiem. Viņš nerunāja. Viņš tā runā trījos gados. Un, kad viņš tā runā, viņš teica, mami, es vairs neraudu, es tevi gaidu. Bet reāli, viņš arī ļoti daudz smukā. Viņš slimoja bija mājās, slimoja bija. Nu, divas nedēļas slimošana, viena nedēļa ārdēļa. Divas nedēļas slimošana. Un faktiski saprata, ka mans bērns visu šo līdz trījiem gadiem gadu, reāli, viņš ir raudājis iekšēji, bet viņš nevarēja to pateikt. Okay. Un tad, kad viņš varēja, viņš saka, ka es vairs neraudu. Protams, ir reālās situācijas, un es šo te visu nestāstu tam dēļ, lai jūs tagad domātu par to, cik jūs ir briesmīgi vecāki. Jo man pašai par sevi ir lielais snieguls. Es salīdzinu, kā šīs lekcijas lasīju, kamēr es vēl nebiju mamma, un kā šīs lekcijas lasīju tagad, kad es esmu mamma. Ir zināma atšķirība manās lekcijas. Tam ne, ka viens ir teorija, bet otrs ir realitāte. Un es saprotu, ka tās reālās situācijas reizēm ir visās, jo man reāli ir bijusi viena no manām auklītēm, kā es stāstīju, kas 18 gadus piedzemdēju bāri būdam un atstāju šo bērniņu. Jā, kā es jau stāstīju, līdz guļam ar pudlīnu lakus. Reālā situācija, bet es to vairāk stāstu tam dēļ, lai jūs saprastu, un kaut kādas savas izjūtas, lai jūs saprastu, kā jūs kaut kad vērījat un no kurienes tas nāk, jo es par vēl pastāstīju, ja, ka tas ieliekās ļoti dzīvi šai nākošā pieredze, un attiecības ar mammu, tās ir pirmās attiecības, pirmā attiecība pieredze, ka, protams, ka nāk līdz visu mūžu, ja? Un plus vēl vīriešiem tā ir vispār pirmā sieviete, nevis vispār pirmās attiecības, vispār pirmā sieviete. Jā, un man bija gadījums, kad atnāk sieviete un sūdzās par to, ka viņai galīgi nav intīmās dzīves ar vīru, tai pašā laikā vīrs skatās pornofilmas, krūtās pornofilmas, jā, un
ar viņu nepārguļo, tad, kad mēs runājam, tad bija skaisti, ka viņš skatās šie labo filmus, jo viņai tik nozīgs naids pret mammu, ka viņš gribētu izdrās māti, bet viņš to nevar. Tad viņš skatās šīs filmus tādā veidā, lai būtu visu šo naidu. Jā, un tur kāds attiecīgs ar sievieti vispār. Lūk, tā kā, un sākās gads, ja, kāpēc es uzskatu, ka nu, līdz gadam tas būtu absolūti, absolūti minimums, kas būtu jādzīvo mājās kopā ar bērni, un būtu priekš ir bērni, jo pēc vienas citas teorijas, pēc Eriksona teorijas ir tā, ka tieši pirmajā gadā bērnam ieliekās pamati vai nu uzticēšanās pasaulē vai nedrošība un neuzticēšanās, un šo te uzticēšanos atvērtību pasaulē vai kāreiz par te noslēgšanos nosaka tieši un tas, cik tiek apmierināts bērnu vajadzības. Ja bērnu vajadzības tiek apmierinātas, ja viņš tiek pamanīts un viņa vajadzības tiek pamanītas, tad bērnam rodās šī iekšējā pārliecība par to, ka viņš ir labs, viņš ir vērtīgs, un viņš ir kārtībā un pasaule ir laba, man ir vieta šajā pasaulē. Ja bērns tiek visu laiku frustrēts un visu laiku viņš tiek atteikts un visu laiku viņam, nu kāpēc spoku, kad auzināju. Ja? Man studentas kādreiz stāstīja, kā bērnu, gaida bērnu barošanu, ja jau pēc spoka jābūt tikos un tikos, un uzstāst reāli situācijas, kā tas ir, ka krūtis ir pierietušas ar pienu un sāp, jo pienas ir sakrājies un spīlē, un krūtis sāp, un viņa raud no tā, ka viņai sāp, un viņai rokās raudošu bērns, kurš raud, ja viņa gribās ēst, bet vēl nav pienācis laiks. Ārsti vai tajā laikā tieši tāpat tāds? Jā, un vienkārši saprotiet sevi, ka pēc reizēm ir tā, es vēl joprojām šobrīd pārpies gados, es nācos paprasīt, kad man kaut ko vajag, es nācos, un man tas reizēm galīgi nav vienkārši palūkt, tamdēļ, kad ir līdz tā sajūta, ja, ka tev nepienākās, ja, ka tev nedrīkst būt, tāpēc, kad ir jāpacieš, un pacies, kā viņiem nav, ja, mēs arī vakarnēs tieši par to strādājam. Cilvēks, kurš nevar atļauties, ka viņam kaut kas ir, tas nav no pirmā gada, bet tik pateiks tev nepienākās, pagaidi, pacieties, jā? Neredz, ka tagad mamma ir aizņemta, vai tu svarīgāk lietas vai vēl kaut kas, vai vēl nav laiks. Nu tā, es par šo tēmu varētu ļoti daudz izplūst, jo man te ļoti daudz personīgi iemācīt, bet būtu mierīgi. Un tad, kad mēs strādājam ar šo te, ar uzstādījumiem, tad risinājums ir viens, jo ir jāsaprot, ka lai kāda tā ir jūsu pieredze bijusi, mamma tajā brīdī jums ir iedevusi visu, ko viņa ir varējusi. Tas nav tādēļ, ka mamma ir bijusi slikta, tādēļ, ka tajā laikā tiešām, kad ārsta, kad vispār tā tas bija pieņems, vai varbūt mammai bija tik resursi, cik viņai bija. Un galvenais ir jāsaprot, ka ja jūs šobrīd turpināt dzīvot ar lielu izsalkušu zīdaini iekšā, tad tas jau neko daudz jums šobrīd nedod. Tas zīdainīts ir jāpieņem, viņa izsalkums, un tad ir jāpieņem atbildība. Atcerieties to teikumu, ko es teicu pagājušajā, kas man ļoti patika no Hausdera, atbildības uzņemšanās vai pretēji pārējuši no upuru pozīcijā. Tad, ja jūs šobrīd atminies, ka ir bijis tā, kā ir bijis, un ir bijis tik, nu, gribas tieši tā teikt, tik sūdīgi, cik ir bijis sūdīgi, tad jūs vai nu varat tagad ciest visu atlikušo mūžu, vai runāt par to, ka krūt bērnību un kukrot ir līdz, vai uzņemties atbildību par sevi, par šo mazo bērniņu, kurš ir iekšā izsals un sāk viņu barot. Un neviens cits, atņemot jūs to neizdarīs. Un, ja mamma neiedod, tad viņa neiedos tagad. Un jums ir jākļūst par to labo vesāku pašam sev, kas jums ir pietrūcis kādiem bērnībām. Jā, un tad es visu kaut ko stāstu saviem klientiem, tad es saku, paņem kastanīt rokā vai kabatā, un katreiz kādu pieskaries atceries par to bērniņu, samīļo viņu, un pastāstu viņam, cik viņš ir. Protams, mēs esam kaut ko līdzīgi darījuši. Jā? Palīdzēt tam mazajām bērniņām izaugt, pieaugt, palīdzēt sajūsties vērtīgām, bet tā ir jūsu atbildība. Tas ir tas darbs, kas jādara jums katram pašam, neviens cits priekš jums, neviena valdība, neviena partija jums to neiedos. Un tagad ir saprotēt, un kuriens ir tie, kas grēz, kas likt valdību un partiju. Un kas pamata Latviju kā dzimteni māti un neko labāk māti. Ja mēs papētītu, viņi trikojas kaut kaut kaut, es domāju, ka tur būs šis tas par bērnību, par protestu pret mammu, par dusmām pret mammu, ka mamma nav tik laba vai tik pietiekoša un neko labāk mamma lielākiem pupiem kaut kurā pusē. Bet no sienas vai nevarēs būt. Tā, tas ir par pirmo gadu. Pirmais gadiņš plus mīnus. Es par čirāšanu, par pakāšanu jums teicu par pirmo gadu. Vienkārši tā ir interesanti, lai tas vēl interesanti, jo
ir vecāki ģēnieki, kas lepojās ar to, ka pirmajā gadā, gada vecumā bērns iet uz podiņu. 6 mēnešu. Nu, var 6 mēnešu. Tā. Es jau pagājušajā, kad mēs runājām par bērnu attīstību, es jums minēju šo faktu par muskuļiem. Atcerieties? Jā. Tad vienkārši lai būtu skaidrība, jo tam būs nozīme tūlīt nākošajā pusotra divu gadu vecumā. Gada vecumā bērns fiziski nespēja kontrolēt slēdzienu muskuļus. Līdz ar to prasīt gada vecumā, lai bērns nepieka kādu bikšeles, ir absurds. Prasīt jau var. Ko var bērnam līdz gadam? Bērnam līdz gadam var iemācīt prasīties uz podiņu, piemēram, dot signālu par to. Vai bērnam var iemācīt nosacījumu refleksu, mēs varam bērnam iemācīt nevis nekakāt, bet kakāt vai žurāt. Un ko parasti vecāki dara? Par nosacījumu refleksiem mums ir skaidrs, kā viņas izstrādā. Kad atkārtoti tiek dota pieredze, kurā sasaista kopā kaut kādu instinktīvu reflektorisku darbību, rīcību, uzvedību ar nosacījumu signālu. Nu, piemēram. Bērniem parasti pēc tam, kad viņi ir pagulējuši, kur impulss ir piepildījies, un viņi biežāk ir tā, ka viņi, kad ir pagulējuši, viņiem gribas iet šurāt. Tas nav noteicis jau gulēšanas laikā. Un gudri vecāki dar tā, ka tad uzķer to, ka bērniņš mostās augšā, ka tas impulss ir piepildījies, viņš jau tā gribētu šurāt. Ja, tad vai nu tur viņi noteikti tā pauzā, piemēram, uz rokām, vai cita liek avīzes apakšā, cita jūt podiņu jau sēdien, cita jūt, nu, kur no kurš izdomā. Cita vecāka taisa speciālās specifiskās nosacījumus, kā jūs piemēram, cisu vai nu, ko nu kurš izdomā, kāds nu kurš fokus. Es vienīgi, es ļoti ceru, ka es jau nekāds nosacījumu refleksu, tad pašlaik nepalaišu. Nu, lūk, un... Un bērnam sasaistās kopā sajūt urīnu pulsli un procesu, kurš notiek pēc tam ar šo skaņu, un ar laiku jau pietiek padot šos nosacījumu signālu, šo attiecīgo pauzu, viņi patreik noteikti tā pauzā vai padot skaņu, un bērnam paliežās šita reflektorā uzvedība. Bet, nu, labi, es, protams, jokojos, nosacījumu refleksu dziest, un ja viņas ilgstošu laiku nepastieprina, nenostieprina, tad viņa laiku pazūda. Paldies Dievam! Pat labi jums! Tas ir tas, ko var. Kāpēc tas ir kārtīgi svarīgi tam dēļ, ka vecums, kad bērns iemācās kontrolēt slēdzēju muskuļus, respektīvi vecums, kad bērns var sākt kontrolēt, kad viņš pakakā un kad viņš nekakā, ir pusotra divi gadi. Un tā ir absolūta, tā ir revolūcija, un par to es pilnīgi noteikti stāstīšu pēc kādām minūtēm 5-10. Ja, jo kamdēļ tas ir kaut kas tik nenormāli svarīgs, un kamdēļ es tam tiek ārkārtīgi pievēršu uzmanību, tamdēļ, ka tas ir pirmais, ko bērns savā dzīvē iemācās kontrolēt, un ko viņš kontrolē pilnīgi vienpersonīgi. Jo. Pusotra divu gadu vecumā, kurš nosaka to, kad bērns iet gulēt? Vecāki. Viņš biežāk vecāki. Kurš nosaka to, kad bērns ēd un ko ēd? Viņš biežāk vecāki. Kurš nosaka to, ko bērns ģērb mugurā un kad ģērbjās? Vecāki. Kurš nosaka to, kad bērns kakā? Jā, pēc tur un tā esi visu tās skaņas vecāki. Un tad, kad bērns saprot, ka vecākam ir nenormāli svarīgi, kur tā kaka tiek nolikta, tad ļoti daudzi gudri bērni iemācās izmantot kaku kā atalgojumu sistēmu vecākiem. Ja vecāki uzvedās labi, tad kaka tiek nolikta, ko vecāki grib. Bet, ja vecāki nav uzvedošies labi, nu tad jūs man dabūsiet. Par to pēc 5 minūtiem. Reklāmas pauzes. Jā, tad nekad ir vēl laiks pa vidu. Kas ir ārkārtīgi interesants, jo, kā jau mēs to izrunājām, bērns attīstās tādā, ka viņš šā kontrolēt arvien tālākus muskuļus, beidzās tas viss ar to, ka viņš pieceļās kājās. Un tad iedomājieties, bērnu gada vecumā, kurš ir piecēlies kājās, tas nozīmē to, ka viņam ir atdzīvojušās rokas. Un bērnam ir izdīgas aktivitātes maksimums. Plus šajā vecumā, gada vecumā, bērni domā darbojoties. Viņam nav galvā plāns, kad viņš skatās uz vecmāmiņas kumodu. Viņam nav nekrietnas plāns, ja, ko tur ir daudz vecās personu vāzīs, es teicu, sviešu. Viņam nav, kad viņš ierauga kumode, vāzīs. Yes. Un acis tajā vecumā ir sajūgs ar rokām, ko acis redz to rokas ķēr. Un viņš domā darbojoties, un tad viņš pie kumodas ietriecās, viņa iekšā kumoda sašūpojās, viņam ir beigi interesanti.
Un tad viņš sāk eksperimentēt, jo gada vecums ir vecums, kad bērns izzina savas attiecības ar materiālo pasauli, viņš kārto robežas, izzina robežas starp sevi un materiālo pasauli. Tas ir vecums, kad bērns manipulē ar visiem pieņem objektiem visos iespējamos veidos. Tā skaitā mēģinot iebāzt pirkstu vecās māsas ausī līdz trešajā locītavē. Viņa atvērtotams. Jā, un visas pārējās lietas. Apēst visu apēdumu, jo viņš izzina pasauli. Un viņš nedomā, pirms tam viņš domā darbojoties. Un, protams, ka tās ir šausmas daudziem vecākiem. Es šitā pazaudēju vienu draudzeni, jo mēs ar meitiņu aizgājām ciemos, nu likās gada vecuma pietiekoši saprātīgi būt, un jau aiziesim ciemos. Mana draudzene bija, bijusi draudzene, bija vecmeita, kas dzīvoja viena pati, kurai bija pilns dzīvoklis ar vāzītēm, ar sedziņām. Iedomājieties, šādā dzīvoklī bērni izdarīs aktivitātes maksimumā. Un mēs bijām mēģinājuši pusstundu komunicēt, bet tas vispār nebija iespējams, jo nebija kāds bļāva, vai nu viņa bļāva, pēc tam nebija bļāva, pēc tam bērnu bļāva. Mēs aizgājām uz kafejnīcu, turpat netālu. Un uz mirklīti es ar viņu aizrāvos sarunā un pamanīju, ka mans bērns ir kaut kur pazudis, un kad es skatos, kur ir mans bērns, mans bērns bija uzlīdz uz blakus galdiņu, kur tikko cilvēki bija piecēlušies un aizgājuši, un pārbaudīja degustējuši ķīvu saturu. Tad es arī tur beidzām sarunu. Draudzi, nezinu, ka tas vairāk uz cilvēku necināju. Tas viņa arī Nē, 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 viņa ir ļoti karšā, viņa bija kārtība. Nē, nē, draudzi, nu jā. Un kur ir tā atkal, kur ir tā problēma varbūt ar mums? Man bija viena kliente, ar kuru es tiešām strādāju mēnešus divus, tikai ar to vien, lai viņi varētu atļaut sev pastiept roku un paņemt to, ko viņi grib. Jā, jo es pat neatceru, kā mēs uz to nonācām, bet sākās ar to, ka viņa bija atnākusi, viņa bija pieaugusi sieviete, ticēt ar divu bērnu, viņa dzīvē, nu, principā viņai nebija darba, viņai nebija, nu, sava dzīve kaut kāds. Viņa dzīvo vīram un bērniem. Un kaut kā mēs sākām, mēs viņai saka, paties telpā, paties, kaut ko, kas tev patīk. Un viņa saka, nu, tas spilvēt man patīk. Es saku, tu varētu paņemt to spilvēt? Es saku, nevaru. Bet, ok, labi, nu, es atnesīšu pienesīšu, atnes pienesīšu, bet, nu, tā viņai jāpastiekās, lai paņem. Un tur tādā roka stiepē netālu, paņem. Viņa nevar. Viņa sāk raudāt, viņa asara bežda, un viņa nevar. Tāpēc, ka kaut kād, kad viņai bija šis vecums, kad viņa gribēja visu aizstāt un visu izzināt un visu just, ja? Nelien, neaizties. Lūk, kāpēc arī, teiksim, par muzejiem, tad, kad es sāku kaut kādā strādāt un atklot pasinē un pārsteidz, tie muzeji, kā viņi bija veidot ārzemēs, jo, ja kurš normāls ārzemēs muzejas 90. Gadi, bija veidots tādēļ, kur bija visur interaktīvās visas izstādes. Ej, aizties, darbojies, ņem, mēģini. A mūsu muzejos, kas ir rakstīts? Ņu, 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 ņu. Ar rokām neaizties. Ar rokām neaizties. Lūk, un atkal, kāpēc es to saku? Ne jau tāpēc, lai mēs atkal iesmīgtu depresijā un domās par to, kā mēs nabazīm. Paskats, cik forši cilvēki izauguši, vai ne? Bet, lai jūs saprastu, ka pēc reizēm ir kaut kāda grūtība, kāpēc ir grūtība paņemt kaut ko, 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 ko paņemt, kārvojās, ko gribās, to pašu 10-7 eiro vai 27 eiro, nu, kaut vai. Ja man gribās šobrīd par 27, kāpēc nevar atļauties? Kāpēc kaut ko tās problēmas viņas nostrādā, kur kaut kādā mirklī nedrīkst, nepienākās. Protams, ka ir jāatcerās arī tas, ka grāvji ir divi. Jā, un es neuzskatu, ka ievēlas var dzīvi izatļautība, bet es uzskatu, ka šajā vecumā, vienkārši, ja mēs zinām vecumu specifiku, tad ideāls variants būtu vismaz viena telpa, kas ir piemērota bērnam, kurā bērns var nodarboties ar telpas izzināšanu un netraucēti. Jā, jo tad, kad man bāži degunā saka, Japāņas bērnam atļauja visu, un es nestāstīju man, ka Japānas atļaus bērnam līdz kā pie kailiem elektrības vadījumu, vai es neticu tam. Ja? Etiķu pudelītē. Pie kā? Etiķu pudelītē. Vai etiķu pudelītē, vai karsts termos, vai karsts. Ja? Bet vispār vienā telpē, kurā šis bērniņš var darboties. Nu jā, un tagad lēnām pārējot jau uz to, ko es jums solīju stāstīt. Tad, kad bērniņam nāk tuvojās tas vecums, kad viņi sāk kontrolēt vēderi izeju, viņam paralēli parādās dienas kārtībā jautājums par kārtību un nekārtību, par tīrību un netīrību, par pareizi un nepareizi, labi un slikti, pirms tam bērnam tie iedzieni īsti nav. Bērns varbūt kopē, bērns adarina. Ja,
Mama saka ņu-ņu-ņu, tad bērns arī teiks ņu-ņu-ņu, bet tās īsti par to, kas ar ņu-ņu-ņu nav. Un kas ir vēl, tad, kad bērns sāk mācīties kontrolēt vārdu izeju, bērnam ļoti sāsinās interesi par visu, kas saistās ar izvadīšanu. Viņam tas ir topā. Es zinu, pēc savas pieredzes, ja kā man bērns prasījās līdz uz tualeti, un viņai noteikti vajadzēja redzēt, kas tev tur paliek tajā pūdā pēc tam, kad tur esi piecēlusies. Nu, tas ir ļoti sāsināti interesi. Un tas mēs redzam, ka bērniem ļoti patīk spēlēties ar visādiem materiāliem un pirkstīja krāsas, kā reiz ir izdomāts priekš šitā vecuma bērniem. Nu, tagad stāsts ir personīgās pieredzes. Ir agas rīts, brīva diena, man nav jāstrādā. Mans bērns jau ir pamodies un gribētu sākt aktīvā dienas gaisa, bet man gribas pagulēt. Un tad, lai apmierinātu mūsu abu vajadzības, es viņu izņemu laukā no kultiņas un nolieku uz grīdas. Telpā, kas ir piemērota bērna vajadzībām, kur viņi neko nevar neuzgāst sev virs, vai ne, arī kaut ko paņemt, ko nevajadzētu paņemt. Un pat ir mierīgi turpina gulēt. Mani pamodina pēc kaut kādām minūtēm 15, ļoti apmierināts bērnauts, kurš mēģina ielīst iekšā pie mani, bet patiesībā ne jau bērnauts, bet nenormāls maka un tā bērniņa. Jo es viņu izcēlu no gultiņa, bet es aizmirstu to, ka bērniem pēc pagulēšanas parasti ir pilns ne tikai urīna pulsa, bet vēl kaut kas. Respektīvi, man bērni bija pakakājis. Un tā kā tas ir vecums, kad ir ļoti liela interese par visu, kas saistās ar izdalīšanu un izdalījumiem. Viņam bija novilkusi pamperi. Viņa bija iepazinusies ar pamperi saturu, visos iespējamos veidos arī pagaršojot. Viņa bija šo saturu iepazīstājis mūsu kaķīšus. Viņa bija šī ļoti liela izdekļojas par visu paklāju. Un tad viņam bija palicis garlaicīgi, un viņa līdz pie manis gultā, ja man iepriecināt un iepazīstināt ar to, ka viņa neko kā bija atklātas. Un tad, kad tas, kamēr es satīri iztapīju daudz vairāk nekā tās 15 minūtes miega, ko es vēl biju dabūjusi sev klāt. Nu jā. Tad, kad jau vēlāk man mētiņai uzdāvināja pirkstiņa krāsas, un tad, kad viņi gribēja noteikt, lai es ar viņu ar šīm pirkstiņa krāsiņām darbojos, un tad, kad es vienu reizi pamēģināju iebāzt pirkstu iekšā pirkstiņa krāsās, tad es sapratu, ka esmu šausmīgi traumēta, jo to pretīgumu sajūtu, kas bija man vārdot pirkstiņa, pirkstiņa krāsēs jums nevaru aprakstīt. Un tad es sapratu, ka es pilnīgi noteikti kaut kad līdz tam izaugšu un es taisīšu grupas nodarbības, kur mēs smērēsimies un ķēpāsimies ticamāku brīvā dabā. Man bija ideja, ka mēs varētu pie Marijas, ka mēs vēl tur bijām ar dubļiem iezīsties un visām drēbiem pļačkāties pa dubļiem. Es sapratu to, cik es esmu fantastiski kaut kādā brīdī salausta, jo man ir iedzīts tāds pretīgums par šo te iekšā. Jo pēc Freida anālais raksturs, kas nofiksējās kā iekšējā tev esmā, ir vaina cilvēks, kurš ir absolūti nekārtīgs. Vai atkal cilvēks, kurš ir nenormāli pedantisks, nenormāli tīrīgs. Ja kur ir par daudz šīs te prasības, par daudz šī kārtība, par daudz šī tīrība uzspiesta. Nu, lūk, divgadniekam, kas ir šajā vecumā, tad ir viens ir saistībā ar fiziskajām vajadzībām. Divgadnieks apgūst šo robežu kārtība, nekārtība tādējādi, ka viņš vienu brīdi var kaut ko būvēt, veidot, priecāties, kaut ko tikam plusīšu māju, nākošiem ir, ka viņš var jaukt viņa iekšā visu novārtību, ka viņš spēlējās ar šo te. Divgadnieks tas, kurš var visas sienas apzīmēt, ja, kurš arī tādā veidā iepazīst šo te tīrību, netīrību. Ja. Lūk, un jauna ar kakāšanu tas, ko es teicu, jo vairāk ir iespriekuši vecāki, jo vairāk vecāki ir bērnam spieduši un likuši, un jo vairāk bērns ir pamanījis un piefiksējis, ka vecākam tā viņa kaka ir nenormāli svarīga, jo vairāk vecāki paši bērnam iedod manipulācijas līdzekli. Un man nebūtu tik daudz jums ko stāstīt, ja man nebūtu šis piemērs. Es savulaik daudot par bērndāziem braukāju ar lekcijām un man vienā bērndāziņā stāstīt par puisīti. Es paliekās pat viņu pieminējis, kurš dienā bija iemācījies 6 reizes apkakāties. Viņš to darīja absolūti meistrīgi uz paklājiem, lai sodītu pieaugušos. Tad sekundžu jautājums. Rasu bikšos dos, rasu kaklu uz paklāju un aizskrien. Smiedamies, protams. Jo izdīt viņam nevar neko. Jo kaklu kontrolē viņš vienpersonīgi. Jūs nepanāksiet, ka bērns kakā vai nekakā. Jūs nepanāksiet. Un vienīgā izveja ir šeit, kāpēc es teicu, kāpēc es tik daudz runāju par to, ka tas ir bērna sasniegums. Ja? Atstāt to bērnam un atstāt to, kā bērna atbildību. Es mēģināju
to panākt ar savu meitu savu laiku, jo es vairāk viņai to poriņu piedāvāju, mēģinot tur pirkt visādas interesantas melodijām, jo vairāk viņai bija protests, un tad es vienkārši atslāpu, tāpat kā slidībā, necīnījos vairāk ar to. Sapratu, nē, nu, kad es tiešām es panāšu kaut ko pretēju, bērnam pašam ir šī interese, un bērnam pašam tieši tāpat kā bērns, ka viņi nepaliks sēžam klēpī. Visi bērni ir visstaigā, tieši tāpat neviens bērns nepaliks kakā vēl pamperos, par ko ir, ir tā viena ideja, kad pamper bērni kakā vēl, tāpēc, ka pičurās bikšoles ir savādāks sev nekā pičurās pamperis. Neviens bērns nav palicis pamperos visu mūžu, viņiem pašiem kaut kad vienā mirklī gribās būt lieliem, un ja mēs vēl to tā pasniedzam, ja, ko es tāstīju savam bērnām, es teicu, ka viņi nāca man līdz uz to, un es teicu, redz, es esmu liela meita, es kā parkodā. Tu esi maza meita, tu kā kā papros. Kad tu būsi liela meita, tu arī kā kā spodā. Neko tev ir podīš. Pienāca viena diena, kad meitiņa spēlējoties, jo viņiem ir šī izdīņas aktivitāte, ko joprojām, spēlējoties adrenot uzvadību, ko viņi bija redzējis, viņi atcerās uz podiņu pačurāju. Patēzi intereses. Tajā dienā es uzrīkoju svētkus. Es apmanīju visiem, kā mēs varētu tur saviem studentiem un kolēģiem, nē, bet visiem draugiem. Es zvanīju meitas klātbūtni un teicu, mums ir svētki. Man mājās ar lielu meitenu. Un nākošajā rītā, kad meitiņa pamodās, es viņai prasīju, meitiņa, ko mēs darīsim? Vai mēs vilksim tev pamperu kā bēbiem? Vai tu būs lielu meitenu? Viņai trīs reizes, ko bērns atbildē. Es būšu lielu meitenu. Un tā viņa vienā dienā kļūt par lielu meitenu. Un ar vēl joprojām no meitene. Tā kā atdod to bērnam arī lielāk, arī atkārtībā. Lūk, tagad ir mani māc. Tieši. Nē, pudiņā nē, tas būs labāk labi. Lūk, atdod bērnam, tas ir atkārtīgi svarīgi. Nu, lūk, bet tas vēl atnāv viss par divgadnieku. Tā, kad divgadnieks ir ticis galā ar fizisko realitāti, tad divgadniekam ir jāsakā to attiecību un robežu pieaugušiem. Un tad lūk ir tas brīdis, ko sauc par negatīvismu periodu, kad bērns sāk niķoties, ko saka pieaugušie, kad bērns sāk neklausīt, kad bērns sāk runāt pretī, kad bērns sāk teikt ne. Ir viens paņēmiens, tāds ļoti viltīgs paņēmiens, ko sauc par pseido izvēli. Piemēram, pateikt, kas ar to ir domās. Ko tu meitiņi ēdīt pa priekšu? Priekšu ēdīšu zupu un pēc tam salātiņas, pa priekšu salātiņas un pēc tam zupu. Kāpēc pseido izvēle? Kāpēc mums brūk, viņam ir vēl trešā pateikta, ko? Nē, trešā. Viņš to ir ļoti labi saprot. Pseido izvēle tiek piedāvāta kā ļoti laba metode divgadniekam, jo tad viņam ir šī sajūta, kad viņu rēķinās un viņu viedokļa ideja, bet tas daudziem bērniem nestrādā. Tomēr, ka tad, kad es meitiņai prasīju, nu, mēs iesim mājās, tu vēl drusiņu paspēlēsies, un tad mēs iesim mājās, mans bērns atbildēja, a, mēs nevarētu iet mājās bez manis. Ja? Bet tad, kāpēc es to visu stāstu, divgadniekam ir ļoti svarīgi dabūt šo es sajūtu. Un šo savu es sajūtu. Jo kas padara manu es par mani? Tas, ka man ir kāds cits, kurš nav es, kurš ir tu, bet tu nav es, tātad tu esi cits, un ja tu man kaut ko saki, tad es tam, ko tu saki, saku nē. Tāpēc, ka tu nav es. Mēs sapušķirot, ka varam pavalēšanu. Un tagad bērns, kurš saka nē, konsekventi uz visu, pat tam, vai tu arī saldējumi, nē, tikai tāpēc, lai pateikt, es esmu es, es neesmu tu. Pat jau ļoti gribam saldējumi. Jā. Jā. Kaut kad tad vēl jāsaka, nē, tad es esmu divgadnieks. Lūk, un šī pseido izvēle, jo, ja mēs saprotam to, ka bērnam ir ļoti svarīgi, tas, ka viņš šo savu es apliecina, tas ir ļoti labs paņēmiens. Vai vispār mēs varam bērnām piedāvāt kaut kādas lietas, nu, kāpēc gan pašam nepiedāvāt ikoties zekības pats kāds? Ja? Jo jāsaprot, tas bērns, kāpēc to nesaku, viņš jums sajūsties, īpaši nozīmīgs, svarīgi pamanīts, ja? Un mēs viņam varam šo sajūtu iedot tādā veidā. Jo viņam nav svarīgi, kādā veidā viņam iedot, svarīgi, ka viņam pašu šo sajūtu iedot. Bet kas ir drakākais, ka, ja bērns šajā vecumā tiek salauzts, jo ir pieaugušie, kas netiek pieņem bērnu nē. Kas bērna nē, uztver nevis kā nē
kā robežu novilkšanu, bet kā ne sev, protams, un attiecību. Varbūt šie paši vecāki ar izvairīgo piesaisti, piemēram, ja? Kurš meklē dēnā kādu, kas viņam mīl, kuram viņš ir vajadzīgs, un tagad šis te, kuram bija mani jāmīl. Un jāapmierina man šķirtīgā pašā, tad man iedomājas divos gados teikt nē. Ja, un tiek salauts. Kamēr tu manās mājās dzīvosi, kamēr tu manu mājas ēdīsi, bet tu man nē neteiksi. Un tad bērns mēs šitā tētriežās pie tā paša, pie neteikšanas pusauža vesmā tikai dubulu spēku. Un mēģinājot pusauža vesmā to pašu iedarīt. Nu, lūk. Un vēl kas ir par divgadnieku. Divgadnieks, tas ir vēlreiz tas brīdis, kad bērns skrien prom, tikai šoreiz šitā projām skriešanai ir drusiņā citu jēgu. Divgadnieks ļoti, ļoti paņem pieaugušos uz izturību un uz robežu pārbaudi. Pēc, ka viņam šobrīd, kāzies, viņš jau vesmāmīs kubodu un pārējām lietām ir sapratis un sakārtojas, ko viņš var un ko viņš nevar, un tagad viņš to darā pieaugušiem. Un divgadnieks perfekti izzinās katra pieaugušā robežas, ko pierāda piemēram šās piemērs. Atnāk ciemos kaimiņu tante, noliek savu somiņu pie drēbēm. Bērnam tiek mums pateikt, tā ir kaimiņu tante soma, to aiztikt nedrīkst. Bērnam to vien vajadzēja zināt, ka to aiztikt nedrīkst. Bērns speciāli līdīs klāt un speciāli vēl skatīsies uz mammas reakciju. Un taisīs to savu vaļā un skatīties, kā reaģēs. Ja, un ja tajā mērķī viņām ir labāk vai vēl kaut kā viņam netiks aizvērties vai nepamanīts, nu tad paši vainīgi. Tad bērnam ir māk rūkā, ka labšu te ģēzjā, un ja es jau šī hošas, nu šeit možna. Vispār jau nevar, bet ir ļoti gribēt, tad var. Un tas ir tas, ko es saku par bērniem, ka bērni nav desot, paši no sevi nesamaitājās. Tas, kad bērni samaitā šajā vecumā, tā ir pieauguši to nekonsekvence. Un vecmāmiņas, jā, un ja nav vecākiem kā partneriem vienotu prasību, un ja bērns vai pīgos gados zina, ja mamma aizliec tētis atļaus un otrādāk, un sāk manipulēt, un mēs paši apmanāsim visās tajās manipulācijās, visās tajās spēlīties. Šeit vēl ir klāt, un tā vispār divgadnieks, tā ir O kolorīta buķete, šeit vēl nāk klāt krišana gar zem. Histērija taisīšanas, jo tā arī ir robežu pārbaude, un tā ir absolūta paņemšana uz pacietību. Un no ko es kaut kad sapratu, par šīm lietām lasot un domājot, ka tad, kad bērns uztais histēriju, bērns ir vinnētājs par 100%, kāpēc viņi to arī dara. Bērns, kurš taisa histēriju, vinnēja 100%. Un es tad ir kāpēc. Bērnā šajā laikā ir nenormāla enerģija. Nu, tie, kuriem ir bijuši bērni vai ir bērni šajā vecumā, jūs to zināt. Enerģija ir tāda, ka pieaugušiem vienkārši acis tikai blisināt uz to visu. Jā, pieauguši netiek līdz ar savu enerģiju. Lūk, kad bērnam sākās histērija, biežāk tas ir tad, kad viņa šai enerģijai, viņa vēlmē, viņa impulsam tiek uzlikt šķērslis. Jo tajā mirklī, kad bērnam šeit vēlmē, viņš kaut ko ieraug, ir daudz enerģija, viņš to grib. Tiek uzlikt šķērslis, pamostās mūzīgi lielu iekšēju agresiju, lai šo šķērslu salauztu. Un šajā gadījumā tie vecāki vai kāds ir pieaugušais, kas ir pateicis savukārt šo savu ne. Tad bērns, uztaisot histēriju, kliedzot, krītot gar zem un bļaujot, pirmais, ko viņš dabūna, viņš atbrīž dabūna to, ka viņš panāk savu. Tādēļ, ka histērijas, nu šādas visas, darbības viņas parasti ir labi inscenētas, viņas parasti notiek ļoti konkrētās vietās. Bērns reti, kad liekos histērijas, ir ļoti viens pas klusu savā istabā, ja kur neviens neredz. Histērija vienmēr ir uz publiku, un bērni parasti nāk perfekti izvēlēties publiku un vietu, kur ar lielu garantiju kāds norieģies. Un es pat esmu bijis atsulieceniec, ja, kā kāds labs onkuls vai tante, lai bērnu nodienāt viņam nopērk to, ko bērnu grib. Un es saprotu, pamītienu, vēl viņš šeit tev nopirkšu. Un bērns ir dabūjis, jē, super. Tas ir darbojās. Jā, jo ja viņš pirms tam ir prasījis normāli, viņš nav dabūjis, tad tas histērija viņš ir dabūjis. Mēs esam iemācījuši viņu, kā vajag uzvesties. Es esmu bijis liecinājis, ka šitā te, labi, histērijās apmācīta tante, pie 70 gadiem kaču izstādē uztaisīja histēriju. Nu, varēs izstāstīt, kur viņa nogata gar zemi un teica, ka viņa slikta ar sirdi, lai savas atvēl palīdzību. Nu, kā es izstāstīšu. Tagad, ja pieņemsim
apkārt visi pieaugušie šausmīgi neiejūtīgi, šausmīgi nu, slikti pieaugušie, un bērns neapmierina savu vajadzību, viņš ir vinējis tik un tā, tādēļ, ka, lai cik augstas un blakus stāvētu mamma, tētis vai vecmāmiņa, nu, sajūta ir viedīga, es pēc sevi zinu. Sajūta ir slikta, un bērns to nolasa, un bērnam ir jā, man ir slikta. Jā, paliek sajūta, ka viņi parādā palikuši. Jā. Nu, kaut kā, ir domājies, mans bērns, kad uztaisīja pirmo reizi histēriju veikalā, man psihologam bērns tā aizka histēriju veikalā, man ir paša histērija. Kā tā var būt? Kā tā var, jo man tajā laikā likās vēl kaut kādas fantastiskas morga idejas bija. Un bērns sajūta, un bērns ir atspēlējies, un bērns, bērns taļīgi histēriju tikai tāpēc, arī nu, atmaksātu, lai atrietos. Man ir slikti, var būt slikti. Un bērns atkal ir vinnējis, jēk, super. Pieņemsim, ka vecāki ir gājuši īpašajos vecāku sagatavošanas kursos, ka patiesībā nav, un vecāki spēja saglabāt augstasanību un nenorēģēt vispār. Bērns tik un tā būs vinnējis. Viņam bija slikta, viņš nokrita, ka zem viņš izālējās, jo paliek labi. Un ja viņš atdomājas neko citu, viņš pieskās pēc mirklīšu augšā, viņam ir labi. Viņš ir labi vienēt. Jā, viņš ir izlādējis, ja? Viņš ir atbrīvojies. Ja? Tādēļ ir tā, kad bērnu histērija nākā tik atkārtīgi grūti. Lūk. Ir kādi ieteikumi? Jā. Ir ieteikumi. Pašai nokrīt, bet cerīt. Ļoti labi variants. Kopā. Esmu redzējusi. Jā, bija tādā video. Paņem līdzi. Pirmais, kas ir pats svarīgākais, nekādā gadījumā nedod to, kas bērnam ir kā bonus. Tad, nu, 100% nekādā gadījumā. Nepadoties bērnu prasību un nenopirkt, nepļauties šādu šantāžu, ja? Jūs tādā veidā atmācat, ka tā ir jādara. Un pēc iespējas saglabāt mieru, man tad, kad bērnam bija tas histērija periods, viņai bija nopirkt speciāls kopendons ar tādām sakustām stiprām laicītēm, kuriem kurs varēja kā roktos izmantot, vienkārši pacēl bērnu. Kā šī būtu dāvi, viņa iznes laukā no veikla, nolika zālītē, pagaidīt, kamēr nomierinās. Mierīgi, nu, bez reakcijas. Ja? Otrs, kas ir ļoti tagad jau nopietnas ietiekums, tur ir ļoti dziļa jēga. Jo es tādu viegli ironi par to visu stāstu vairāk, un smējoties par sevi. Ir ārkārtīgi svarīgi iedot vietu bērnu emocijām. Jūs paši esat dzīvē tik daudz reižu nedabūjuši. Jūs ļoti labi ziniet, kā tas ir nedabūt. Un jūs ļoti labi zināt, kā tas krēm. Ja? Kā gribas reiziem bļaut, ka tu nedabūt, bet to mēs esam labi audināti. Kāpēc tev tāda reakcija tagad? Ir ļoti svarīgi tajā brīdī, jo es pat nu, es tādā stāvjā tādu ironi, jā, tādu tā kā joku, bet saprast to, ka tajā brīdī tam bērnam viņam, nu jā, viņš nodabūt to, ko grib, viņam ir slikti. Un tad tu pateikt to, es saprotu. Es saprotu, ka tu esi neapmierināts. Un es saprotu, un es pieņemu to, ka tu esi šobrīd dosmīgs. Ko tu jūties vīlies, ja? Jo, ja mēs neakceptējam to, kā bērniši tajā mirklē jūtās, tad ir divi varianti atkarībā no bērnu temperamentu, kā viņi norēģies. Viena taisīs vēl lielākus trašus un vēl vairāk gāzies mājiņķī, lai tu būtu. Kaut vai vismaz uzmanība, ja ne savādā. Vai otra būs, kas aizies ciet un veidosies izolācijā, jā. Ja, kurš šeit šo dažu promā un saka, visi jau nevar, kādam jau nepienākās. Ja, kurš, pārstāv ribēt, jo tad nesāk. Tad nav jāveļās. Lūk, un tad trešais, jo divgadnieks patiesībā ir ļoti liels cilvēks. Nē, es to vēl vien piemēr izstādīju. Un divgadnieks ļoti daudz ko var saprast, ja ar viņu runā. Es pagājuši runāju, ka tur gadu vesmā ļoti daudz ko cilvēks viņš zinu. Var pateikt, ka divgadnieks ir vēl divgāk vecāks. Un ar divgadnieku var ļoti mierīgi izrunāt un izstāstīt to, ja paskaidrot, kāpēc es nenopirku to. Ja, un man teiks, personīgi ļoti palīdzēja teikums, kusrašās te, ka vecākiem ir jāapmierina bērnu vajadzības, bet ne bērnu vēlmes. Ja, un paskaidroju to, ka tu zini, ka ja ir tāds iespējas, viņai naudīt, mēs labprāt pērkam, vai mēs nopērkam tādu lietas. Ka, nu, šis konkrēti, ja, nu, paskaidroju, kāpēc tas nebija iespējams. Vai vienoties par kaut ko citu, ja izrunāt to lietu izstāstīt. Pastāstīt par pēc. Bet, protams, ka to var tikai tad, kad bērns jau ir nomierinājies, kad bērnu emocijas ir noklopušas. Ir jums kādam plastmasas pudele ar ūdeni?
Es vienkārši prādīju. Plāsnās es. Man vien plāsnā par tādu. Doktora apiņa projekts ir izdevies. Ok, iedomājies plāsnās pudeli. Iedomājies plāsnās pudeli, jo viņa šitika augsta, kur ūdens ir tādā līmenī. Kas notiek, viņa drusīt saspiežu? Es ceļāsim. Ja? Un kas notiek, ja plāsnās pudeli šitika augsta, ūdens tādā līmenī? Es viņu paspēju. Un es šo modeli kaut kā izdomāju kā piemēru, kā izstāstīt par emocijām un prātu. Jo tajā brīdī, kad ir emocijas, tad prāts līdzīgi, kā tiek izspiests gaiss, kaut kur pazūd. Ja? To es par sevi sapratu, kur palika visas manas zināšanas pedagoģijā, bērnu psiholoģijā, tajā mērķi, kad man pašai kā mamai emocija šitik tālu. Ja, es zināju, ka tums perfekti, es zināju, kā arī jāuzina bērni, bet tajā brīdī, kad manas emocijas bija šitik tālu, kad man pašai gāja pār malām, kur bija visi mani zināšanas. Kaķi jums zinās tas? Tāpēc, ka tad, kad ūdens ir šitik tālu, un kad ir pār malām, tu prāta vairāk nav, mēs vienkārši rīkojamies, un ir emocijas. Un tad bērni tieši tāpat ir, kad bērni var šī histērija, tajā brīdī, viņam kaut ko tādēļ ir pilnīgi bezjēdzīgi. Ja, tad ir jāļauj tām emocijām nopaka, pēc teist, noliekam zālīti ir pagaidām, lai nomierinās, lai emocijas aiziet. Tā kā līmenis ir nokart, ja tur ir palikusi vieta jau gaisam, prātam, tad mēs varam sākt stāties šīs lietas un teikt, ka to tad es saprotu, ka tu būs, man es visu ļoti labi saprotu. Es zinu, kā tas ir, man pašai, nu, es saprotu, kā ir nebūt. Un tālāk, pram, ja? Tas ir tas ar pieteikumiem. Bet tur ir jābūt pašam tad ļoti savāktam, jo, ja tev pašam emocijas ir tik tālu, tad tu tiešām... Tad jāliekās blakus zālītēji. Jā, jā. Un jāsad rokas kā aizpret zemi, un jāsad diļi, kā šitā par dzīvi piegriezies visu, un tu vēl mani drāšu stājies, ja gribu skaitu saulē. Pēkšņi divgadnieks ir piecēlies kājās primātas klāt, un tad kas tur ir? Mamī, pavieties. Pavieties. Sūlīt, tas īkvēja, nopērts mani. Es tev rītā Nu jā, bet ir vēl labāks paņēmēs, vienkārši nepieļaut šādas te uzvedības. Var bērnu nodarbināt ar kaut ko, es teiksim, atradu ar savu mērķi ģeniālu paņēmienu, ka mēs braucām uz lielveikaliem, es pirmais piegāju tur, kur bija maize, jo viņa ļoti kašo franču maize, nopra kuro franču maize, un iedēja viņa atrakās. Viņa sēdēja ratos, un visu tālāk veikoda mirīgi izbraukāt, viņa grauz savu balnais. Un beigās centos saglabāt galīgi, lai kasē kaut ko parādītu, nu, kad balna arī bijis. Mūkārt, ar lielākiem bērniem, teiksim, var pateikt, ierot kaut kādas galdiņas un teikt, sameklēt par šo cenu, ko tu var nopirkt. Mēs ir nodarbināts, nav tāda situācija. Lūk, tā. Un vēl pēdējais pie divgadnieka. Kas ir vēl? Nu, līdzīgi kā gads ir nenormāli ietaupīgs, tā arī divgadnieks ir. Jā, ļoti ietaupīgs. Un tā ir bāļu mums tālāk turpinātajā dzīvē. Ir atkārtīgi, kur šie iedzienu, ko sauc par frustrāciju toleranci. Ļoti nodarīga lieta. Ļoti nodarīga lieta. Tieši tā. Iemācīties izdzīvot tad, kad tu nedabūti. Ļoti nodarīga lieta, Martiņ. Es domāju, ka man ar šo ir problēma. Man arī. Jo. Ejam zālē? Vakarā. Divgadnieks ir vispiemērotākais vecums, lai bērnam iemācītu sadzīvot ar šo nē. Nu, tad, ko mēs tikko runājam par histērijām. Ja? Jo. Domājot par to, ko mēs vispār un kāpēc mēs vispār kaut ko darām. Jēga tam visam, ko mēs tagad runājam, ir kāda. Nu, kāpēc vispār mēs ar bērnu kaut ko darām? Mērķis jau mums ir kāds palīdzēt šiem bērnam izaugt un dzīvot reālajā pasaulē. Ne jau kas cits. Jā, ne jau tur atriepties par savu bērnību. Tev mēli pagriezās. Ir arī tāds. Ir arī, kas tā ir vecāka. Saka, man nebija, un tev tagad būs nekā. Man vecāka tik tā un šitā. Ok, es jūtu tik pagarums. Es tāpēc mēģināšu kontru, nu, jo man radās vēlēšanās muldēt, kad es nogustu.
Bet, respektīvi, dzīve ir nē. Reālā dzīve ir nē. Un ja bērnam liekas, ka viņš izaudzis varējis visu, tad jūs būdami pieauguši apvēr, ka jūs esat lielāki, jo jūs mazāk varat. Un patiesībā daudz vairāk nākā tik galā ar nē, nekā bērnam. Jo, ja bērnam vēl ir kāds, kas par viņu rūpējās un kāds, kur viņu vajadzības apvienim, tad ar jums būs tik cik tas pašpašiem rūpēs. Un spēj tik galā ar to nē, ko dzīvi jums nevar tik piedāvāt, tā ir spēja saglabāt veselu psihi. Un, nu, tas pats, ar ko mēs šodien sākām, tad, kad tu esi pazaudējis visu, kas tev ir bijis svarīgs un dārgs, atrast jaunu jēgu dzīvē un turpināt un nepadoties. Un, kad tu esi zaudējis kaut ko ļoti, ļoti būtisku, kas ir bijis ilgtava dzīves daļa, tad atrast kaut ko tik un tā un tik pāri šim nē, ko tev dzīve piedāvā, ja nesabrūk zem tā. Frustrācija, tolerance, spēj tik galā ar vilšanos. Spēj izdzīvot vilšanos, spēj pārdzīvot, spēj sagramot vilšanos. Pieņem to, ka ir tā, kā ir, un atrast veidus, kā. Un dievgadienis ir tas vecums, kad bērns ir pietiekoši stiprs un spēcīgs, lai to varētu. Un lai bērnu iepazīstinātu arī ar robežām, tamdēļ, kā bērnam vēl joprojām ir ļoti daudz interesi par pasauli, un šī skriešana, šī robeža pārbauda, un tā tālāk, un tālāk. Mēs bērnam mācam ne kaut vai, piemēram, ejot pāri ielai, ka tu nevar skriet, tur, kur tu gribi. Tu nevari aiztikt to, ko tu gribi, bērnam ļoti labi par mācīt robežas šajā vecumā, par mans un tavs, perfekti. Bērnam ļoti labi var mācīt šajā vecumā, par principu, pat vēl agrāk tādas lietas kā kārtība, respektīvi paspēlējāmies un sakārtojam mantiņas pēc tam. Bērnam ļoti labi var mācīt nē uz kaut kādām lietām, kas ir spēļmantiņas, kas nav spēļmantiņas, arī par spēļmantiņām, kā ar viņām spēlēties bērnam perfekti var mācīt. Un te viens piemērs ir šo te. Bērnam šajā vecumā vēl joprojām ir grūtības ar to, ka ir ļoti daudz emociju, bet ir maz līdzekļu, kā šīs emocijas izpaust. Tādēļ, ka cik bērni divos gados tekoši runā, nu ir jau tāda ķienība maz. Lūk, un bērnam lielākā problēma ir tā, ka viņš jūt ļoti daudz, bet viņš dalīties ar to nevar, un tad kā bērniņš, ko viņš var, tur, kur nav verbalizācija, tur ir muskulāra atrieģiešana. Jūtiet lekcija psiholoģijā. Tagad cilvēks kā valodā. Ja bērniņš nevar pateikt, viņš to parādīja sunkas darbībā. Ja viņš nevar pateikt, viņš ir dusmīgs, viņš pienāk padomu iemauks. Vai paņemas mantiņu un dās pa gaisu. Un tagad situācija, ir reāla situācija. Tad pienāca viens brīdis, jā, kad mans bērns bija pasācis, viņš dusmās nest mantiņas pa gaisu. Man samērā viegli to izdevās tik galā, jo tad, kad tika aizmests pa gaisu mantiņas tās, kuras nevar nest, nu, tiks, kuras nav mīkstās mantiņas. Man jau ievies speciāli mantiņa. Nu, dusmāli gribi, ne tā kā mēs grupā šeit darām. Gribi spērt par spilveru. Bet tad tik mēstas mantiņas, kuras nevar mest, viņai tik pirmkārt paskaidros, ka tā nav mantiņa, kura ir domāta bešvētam, tiek viņa var saplīst. Vienreiz, otrreiz, trešvārreiz, trešajā reizē mantiņa tiek nolikta tā, lai bērns viņu redz, bet nevar aizsniegt, sakot, kā, ja tu ar šo mantiņu nespēji rīkoties atpilstoši, tad tev ir jāpagaida, kamēr tu ar šo mantiņu varēs darboties. Tomēr pagaidām tā mantiņa tik nolikt nost, kamēr tu paaugsies un sapratīs, kā šo mantiņu ir jāspēlējās. Un bērni perfekti saprot, un bērns ļoti tā iemācās, un tad, kad mantiņa nekad, viņa netiek mērsta, jo viņa grib ar viņu spēlēties, un viņa zina, kas notiks, ja šī mantiņa tiks mērsta. Perfekti, man nekāda problēma, vispār nekāda problēma. Tad es kaut kādu laiku biju vairāk aizņemta darbojas, atkal esmu kādien mājās, un atkal skatās mantiņu lido pa gaisu. Un ar vēl lielāku interesētu. Un tad es sapratu, kāpēc. Ja man pagadījās būt mājās tēmērtē, ka mājās bija auklīte. Un man bija iespēja novērot ļoti interesantu cirkus numuru ar nosaukumu dresētā auklīte. Aport. Jo bērns dusmās, īstās vai nē, aizmet mantiņu pa gaisu. Auklīte tap, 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 tap. Bet ja mantiņu tap, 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 tas atpakaļ nolēja bērņiem iet uz rokās. Un kaut nākošam neko mantiņu, lai tas kaut kādreiz. Tā ir grūti. Jā, tā ir rotaļa, bet kurš ir atmācījis, ja, kad ar mantiņām tomēr vapšita ņēdzi, jā, nu iesīju šī hočicis to šeit možina, tad kurš var mēs, nu, ka var mēs mantiņu, protams, ka pieauguši. Ļūk. Un vēl pēdējais par to, ko var un ko nevar bērniem iemācīt šajā vecumā, no manas pieredzes. Lūdzu, lūdzu, nemēģiniet divgadīgam bērnam mācīt mājas ekonomiku. Kādā vakarā, es izstāstīšu piemēru, tu biji sapratīsi. Kādā vakarā, kad bērni bija tikko nomazgāts, uzvoktījis pampers pirms nakts un nolikts gulēt,
pāris minūtes vēlāk meitiņa pamostās un priecīgi paņem viņu pačurājusi. Un man ir škrobi, pēc ka tajā laikā nav viņā bija tā kā bija, un es viņai saku, bet tu saproti. Ko tu tagad esi izdarījusi? Cik maksā pampers? Pampers maksā 20 kafēks. Nē, 20 santīmi. Santīmi tajā laikā bija, jā. 20 santīmi. Kas ir 20 santīmi? 20 santīmi ir brauciens, viena brauciens mašīnī. Tās mašīnas, kur iemet kafēdziņas, tad viņi tik ratās un rūc un beigiņi saka. Mēs tev jau viņas patika. Saku, tu tagad piečurāji šo pamperi, tas domāju, ka tev nākušies, kad mēs izmu uz veikalu, būs par vienu braucienu mazāk. Bērni divas gados ir ļoti gudri. Viņš šo visu informāciju noklausījās, viņa saprata. Un to, ka viņa bija pareizi sapratusi un izsastāsi, es savukārt sapratu pāris naktas vēlāk. Jo, kādā citā naktā jau pēc kādu laiku, viņa man ļoti priecīgi sauc, jo viņa ir atkal pačurājusi. Tikai, atroties to, ka pampers ir jātaup, viņa pamperi novilkus un piečurājas gultu. Jo par gultu es neko nestāstīju, bet pamperi viņa ir sataupījusi. Pampers nav, viņa ļoti apvienāt rādu un saka, re, pampers ir savs. Tā, bet ekonomika ir iemācīta un pat cicānes novilkus. Jā. Tas tik maksā madrašķīniši, tas cicānes. Lūk. Bet jebkurā gadījumā, jā, tas, kad es bērnus saucu par vēl vienu augstāko, jo tas, kā bērni mūs nāca, un tāpat arī konsekvence, jo viena no svarīgākajiem metam tā ir konsekvence, un nekad nevajag prasīt bērnam to, ko mēs paši pēc tam nesakojam, jo tā mēs iemācam gan melošanu, gan divkosību. Un, ja vēl es varu vēl vienu mazu atkāpīt, izstāstīt man, kā jūs saprogrammējat bērnus kļūt par alkoholiķiem. Seksuāliem manietiem. Man kaut kur labājās viens video. Nofilmēs tad, kad man bija pirmā vārdiena, pēc meitas piedzimšanas, meita piedzimta februāri, vārdiena man ir vārdā. Tad meitai, nē, gads, jā, līdēnes viņa nebija gads, viņa staigāja. Tad ir mana vārdiena, un atnāk draudzenes, un mēs tad daudz dzērām vīnu. Bērnam gads un pāris mēnešu vecums, kad ir maksimāli izlīgas apjūtā, tad pēc iespējas visas iespējamās operācijas ar priekšmetiem. Ko dara bērns, kurš ierauga, ka uz galda ir kaut kādas tādas glāzes, no kurām viņa nedzer? Viņai, protams, gribas pamēģināt, jo viņai gribas izzināt, kas ir šajā glāzēs iekšā. Tajā mirtī, kad viņas tie proķel pēc glāzes, kurā ir ieliec iekšā vīns, ko saka mana draudzenes? Neaiztiec, nedrīkst. Un kāds ir arguments, kāpēc nedrīkst? Tas ir tikai pieaugušie. Un ir ieraksts, kas to te nofiksē, kad es saku svei draudzēm, tu lūdzu nemaitā manu bērnu. Jo, te tagad divas lietas paralēlās. Tajā mēs teikam, mēs sakam, tas ir tikai pieauguša. Bērnu šo informāciju atcerās, un mēs kaut kad par pusaudžiem runāsim pēc pāris reizietiem. Pusaudzis ir indivīds, kurš vairs nav bērns, bet vēl nav pieaudzis, un kurš par varītiem grib būt pieaudzis. Un viņš atcerās to, ko viņš drīz, ka viņš būs pieaudzis. Un kā viņš apliecināt to, ka viņš ir pieaudzis? Jo viņam tas ir ielikt iekšā kaut kad bērnībā. Tagad tu būs pieaudzis. Ja? Un tāpēc, lietojot alkoholu, tas ir viens veids, kā pusaudzis apliecina to, ka viņš būs pieaudzis. Tāpat ar filmām līdz 16 gadiem. Ja? Nu, lūk, un tad ir nofiksējuši drīz, kad es saku, nu, nevajag. Un es dodu bērnam pagaršot, jo tas bija skābais vīns, un es zināju, pilnīgi noteikti, ka viņai nepatiks. Un viņa pagaršoja šo skābo vīnu, viņa pagaršoja, viņa saprata, ka viņai tas nepatīk, un viņa atdala glāzi atpakaļ. Tiesies, kad niekrit nākošie brāvi. Jo mēs bijām aizbraukuši sēmos pie manas māsas, kur bija jau Jāņa, kas jau bija vēl drusīgi pāris mēnešus vēlāk. Un līdzīgā veidā viņa bija pagaršot viskiju. Un es atiešu tāpat, nu, ja gribu pagaršo, pieliec par lupām. Jā, viņa pagaršoja, garšu viņai nepatika, bet, kas viņai ļoti patika, kas viņa iegaršojās. Ja domājaties, kā bija apkārtējo cilvēku reakcija, kad bērnam gads un pāris mēneši dod pagaršot viski. Un bērns to pamanīja. Un viņa pēc tam stiepa tās roķeles, viņa to viskiju vajadzēja, ne jau tāpēc, ka viņa garšo, bet viņa ļoti garšoja tā reakcija. Viņa dabūja tādu uzmanību, viņa dabūja, wow, jā, tādu to pārējo cilvēku reakciju. Tā kā, tas ir tāds baigi, patiesībā nopietnais pārbaudījumu periods pieaugušajiem, un tas ļoti mums liek domāt par to,
gan ko mēs sakam, gan ko mēs darām, gan kā mēs uzvedamies. Un esiet droši, ka bērni darīs to, ko jūs darīsiet, vai ko jūs viņam teiksiet. Jā, un ja jums tās ir, tas ir slikti un paši to darīsiet, tad viņi tik un tā to darīs un neticēs. Un ja jūs teiksiet kaut ko, bet paši tam neticēsiet, bērns tik un tā to informāciju nolasīs. Tā kā tas tāds interesants. Tāpēc jau saka, ka bērni atnāk priekš vecākiem, lai iemācītu kaut ko tādu. Lūk. Bet nu, varat arī pie viena par sevi padomāt par kaut ko, varbūt. Jo veiksmīgi iziet divdomnieku krīze. Ir cilvēks, kurš iegūst savu pašapziņu, kurš māk veselīgi pateikt, ne, par to neuzdomies vainīgs, kurš māk apmierināt un parūpēties par savām fizioloģiskām vajadzībām, neuzdomies par to vainīgs un nekautrādamies. Es tiešām esmu redzējis sievietes, kas ekskursijā autobusā braucot, nevar pateikt to, ka viņam gribās šurā. Viņam ir tā kā asaras jau spiežās pasīvu laukā, bet pienāk to pateikt to, ka vajag to nevar, jo ir kalnus. Tur nav nekā, kurš no jums nekā kā paslēt rokas. Ja? Nav nekā dabiskāka, nav nekā, ja? bet pieņem savas vajadzības un pieņem, protams, mēs bērnam iemācam, kur un kā to darīt tā, lai neapgūtnāt, nesēlam pārējot, ja, bet pieņem sevi veselumā visā šajās izpausmēs, un nav tur nekā tliktu, nav tur nekā foju, nav tur nekā pēr, jo? Ja? Ja? Iesgrējām prātā, ka citi apkārtēji, ja arī parāksi tur mamā vai kā, un ka tu gribi, un ka tev vajag, bet tagad nē. Tagad vēl nē, vēl visi skatās, ka tikai ko citu pateiks, ar kā ar citiem būs. Tu taču nevar pacieties, pacieties, es neviens negribu, es nevienam nevienu. Par čurāšanu? Jā, par čurāšanu. Par Dievus. Arī tā ir bijis. Autobusā? Jā, vienai mamai meitiņa grasīja, viņš ir tā, ka meitiņa izbeidza vienu, nevajag pacieties vēl. Mēs jau sēdēs, bērni bija, nu, apmēram nejaucies. Nu jā, ja viņš jau tā prasa pēdējā brīdī. Es risinu problēmu to, ka man mašīnā pilotāšu. Ir jau arī kāpējas prasa, jo ir jau arī bērns, kas tādā veidā atrod to veidu. Es jums stātīju, pagājušajā stātīju par to, ja, ka viens kā bērni dabūt uzmanību, uz ko beidot vecāk rieģē, jo kaut kas ir nereaģē. Tas ir atkal kaut kas kā manipulē. Bet tad tā ir atkal slikti citu tēmu, bet tad tā ir vairāk pedagoģiskā psiholoģija. Lūk. Tad, kad es būšu izstāstījusi vēl uz priekšu, bet nu šodien, jo es tagad taisīšu pauzi, es tagad būšu izstāstījusi vēl arī par 3, par 4, par 5, 6 gadu vecumu, tad jums būs iespēja uzlikt šos savus vecumus, vecuma posmus, un ar katru no šiem vecuma posmiem ar aizvietotēm parunāt. Tāpēc, ja ir labi, ka jūs zināt arī par tām īpašajām lietām, kas kurā vecumā ir, un uzzināt un pavaicāt katram vecuma posmam, kas ir kaut kas tāds, kas vēl ir jāizdara, kas ir kaut kas tāds, varbūt, kas vēl nav paspējis, kas vēl ir palicis, ja, kas vēl ir jāapūst. Lūk, tā. Es šoreiz pauzu taisīšu tagad, ja, tā ir kā par mēs jau diviem, bet es jūtu pēc tā, ka, nu, pēc informācijas daudz, ka nevajag šobrīd vairāk to, jo ņemt kaut kādu vēl jaunu vecumu posmu un vēl kaut ko nebija. Ja? Pēc principu, ka no galda jāceļās projām jāiet, kad ir paēst, tad es tikai pienācis laiks. Man sajūta tā, ka tagad ir pienācis laiks pauzēt. Pūdienām.